Mēs ielīdām ārā krastā, un pēc tam bija tāda skaņa, tā kā likās, ka vilciens, nu vilciens iet. Un tajā brīdī sāk celties ūdens līmenis. Tā, ka tu stāvēji krastā, tu jūti jau, ka tas nāk ūdeņi, tu jāatkāpji, atkāpjas. Un pēc tam nāca ledus ar baļķiem. Un tajā brīdī, kad tu redzēji, kā tie baļķi, nu lielie kokas tur sagāst, kā ņurbās iekšā, tur, nu tajās klintīs un visi tie ledi nāca, tad, nu, būt tajā brīdī vai beig no tā viss tragākais, kas var būt. Mums nav tāda pieredze, nu, es domāju, tie, kas dzīvo tur tādā Itālijā, Šveicē vai Francijā, kuriem tie kalni te patās ir, viņi, es domāju, tādā laikā ir bijuši, nu, desmitiem reižu kalnos. Nu, kur ir tieši tāds vējš, tā temperatūra, un tagad nu, ir jāpastaigā. Ja? Nu, okay, mēs zinām, kad ir augsts un kad vējš, mēs esam saģērbušies, bet tu nezini, ka tik ilgstoši to darot un nejot vienkārši. Un tu zini, ka tu ies uz priekšu un tu netiks mājās. Tas nav tā kā, tu aizies teltu, uzcel teltu un tagad tikai bišķi pārlaidīšas sūdīgs laiks. Mums gadījumā tas nav, tu vienkārši jāiet līdz tajai bāzei, nu, vai līdz tajai bāzei un viss. Nu. Nu, vēl tāda orientēšanās arī tas, ka tu nezini, kur tā īstēji. Nu, tu, mēram, tu ej pa pareizo trajektoriju, pareizo tā kā nosīt tāku, ja viņi redzami, jā, un tad saprot, ka tur rokas nosilušas. Tad sāk salt jau tur tā, ka kārtīgi, kad nejūtas nojas, nojas paņem padusiem, te mēģina kaut kā tā iet. Un tās drēbes var, viņas jau tā kā līdz tev somai, bet tie brīdi tev jāizvērtē, vai tev ir izdevīgāk apstāties tajā nenormālā augstumā un mēģināt uzvilkt kaut ko virsā, vai labāk vienkārši kusēties uz priekšu. Tad mēs tos cirtņus redzējām, ka viņi krīt, tu redzi to cirtni, un tu neredzi viņu vairāk. Viņš krīt joprojām. Un saprot, tas augstums ir nenormāls. Un tajā brīdī man arī bija tādas bailes, man likās, ka nē, vairāk nekad nekāpšu pa kaut ko tādu. Nu, aiziešu paskriet, jo es zinu, cik tas ir grūti, jo visgrūtākais skriešanā tieši ir tas brīdis līdz tam saģērties un iziet. Pēc tam jau to liekas, kā es ātrāk to nu, neiedomājos. Es esmu Laura Denler. Projektā Cilvēka jauda es izjautāju zinātniekus, mediķus, sportistus, uzņēmējus un citus radošus, gudrus un drosmīgus cilvēkus. Šīs sarunas palīdz iepazīt sevi un vairot savu cilvēka jaudu. Šodien man sarunā ir piedzīvojumu mīlis, zinu, kārtējais, jo man ļoti patīk piedzīvojumi. Un es zinu, ka ne tikai man patīk piedzīvojumi, Juris Dzenis. Labdien. Cik tev gadu? Piedod, ka es tādu nepieklājīgu jautājumu, vienkārši es sēžu un saprotu, ka es nevaru saprast, cik tev apmēram kaut vai gadi ir. 4 un 2, 42. Un cik gadus tu jau visādos piedzīvojumos esi? Maz, ka viss sākās kaut kādā, nu, 20 noteikti es maz. Nu, es zinu, kad tagad sāku iet augstskolā, tad es sapinos nosacīt tādu vienu bišu vecākiem, tā kā, draugiem, kas arī braukāja regulāri ar laivām, braukāja regulāri uz kalniem, tad viņi man tā kā paaicināja, ka, nu, es principā strādāju viņiem vienā darbā, un tad viņi teica, ka brauc tur, brauc šur, un, protams, es arī uzsēdos uz astes, un tad bija tas mazais dopings tādā veidā, un sākās viss. Tev reāli noveicās, ka tu satiki tādus cilvēkus, man ne? Reāli noveicās, jā, es satiku tādus cilvēkus, un otrs noveicās, ka mans sievas māte ir arī, viņi ir orientieristi, un ar to viņi man iemācīja, ko nozīmē kārta pa lielam, tā kā tas ir tāds divs. Tas nomaldījies kādreiz riktīgi? Es esmu no kārtas izgājis ārā, jā. Ā, ka nezinu vairs, kur ir, jā. Nu, man patīk iziet arī ārā no kārtas, jo orientēšanās... O, es ar tevi nedraudzēšos, man vīrs tāds pats ir, un visi mūsu piedzīvojumi pateicoties tam, kad viņš iziet kaut kur ārā. Un tad pazūda. Jā. Nē, tā orientēšanās man patika. Īstenībā es ļoti ilgi nesapratu, kas kārtai ko nozīmē. Tas arī bija daudziem pārsteigums, ka es nezināju dažas lietas tā kā, bet man patīk tas process pats ieskriet mežā. Pameklēt kādu kontrolpunktu, diskriet ārā un parasti es braucu uz meridiāniem, kas ir Cēsu pusē, jo tur ir biezāka meži, grūtāk kaut kas, tur dažreiz acis var pavasarī pabakstīt ārā. Un tad es zinu, ka parasti organizatoris man atbrauc pašā pēdējā brīdī, un viņi man jautāja, Juri, tu iesi iekšā? Es saku, jā, protams, lukturs ir tev līdz. Es saku, ir. Jo es parasti iznācu ārā, protams, pēdējais, un nu, tas rezultāts mazāk interesē, bet nu, galvenais, lai viss bija atrasts. Bet tu iznāci pēdējais, jo tu tur ilgi maldījies, ja tāpēc, ka tu pēdējais atbrauci? Gan. Nu, smālīties varu un patika, tā kā, bet man patika vienmēr arī atrast, nu, man nepatika tas, ka, ja tu zini, ka daži tā, nu, neatrod neko, iet uz finišu. Es tā esmu, jā. Jā, nē, es otrādi. Es vienkārši devu atpakaļ uz to punktiņu, vēlreiz to punktu, mēģinu trāpīt, saprast, kur tu esi. Un... Kāds tavs personīgais rekords čammāšanā? Tādā ziņā, ka tu esi tieši nomuļājies, tur meklējot tos. Nu, nav, tas 20 minūtes. Tu bet dažreiz skaties, ka kārtām liekas, kas tas tāds? Nu, tas tu patās tu biji un vienkārši tev...
Es esmu šitā, jā, kas tas tāds, tas taču tepat tās bija. Un jau ties, ka kāds aizskrien, kur blākus garām, tas, oj, reik, tas pa mani distanci iedo, es krāģi ķeru to, nē, tas ir cits. Un tā kā, jā, ļoti, ļoti foršs, veselīgs sportiņš. Ko tu studēji tad, kad tu sāki ar tiem piedzīvojumiem nodarboties? Vau, vispār, tas ar studēšanu man ir tā, ka man ir maģistras IT. Mm. Nu, tu neizskaties pēc aiķišņika, nu, nekādīgi. Nē, tas nav tā kā, bet tas bija ekonomikas vadības fakultātē, tā kā informācijas sistēmas vadība, bet, nu, tas man nav bijis mals nevienu brīdis, neesmu strādājis tie nozarē. Nē? Nē. Ko tu dari? Es ar kokapstrādi, tā kā vairāk darbojos. Tev tie meži sagribējās arī netikai? Meži man sagribējās, jā. Man patika koks, man vecstēvs bija galvenieks, tā kā es zinu, ka es bērnībā, es pat atceros, ka es uz kuru galvenieciem es gāju vecaucē. Un tur es, protams, ka tik pie visām naglām, kas bija visiem, principā visi nagls bija manējās, un tad tas visi nagls sadzina iekšā visos dēļos, kas tur bija atgriezumos, un tā kā es vienkārši tagad iedomājos, tas, ko mēs darījām bērnībā, nu tīri, ka mums bija tā iespēja, pirmkārt, iet līdz tiem vecacākiem uz tiem darbiem, kas šobrīd, man liekas, tāds, nu, es nevienu, kur tu vari vēl aiziet līdz un vienkārši visu vasaru nodzīvoties. Tas bija tāds ļoti, ļoti foršs laiks. Kā ar taviem bērniem? Manējais, piemēram, zāģi dabūju 3 gadu dzimšanas dienā. Īstu zāģi, īstu finiera gabalu, un es aizgāju uz citu istabu. Es atstāju pārējos, kas var mierīgi skatīties. Nē, manai, jā, man ir dvīņi, divi puikas. Tā kā, cik viņiem ir tagad? Viņiem 6 gadi ir, jā, vien diviem, un viņi arī ļoti aktīvi ir, un protams, zāģis un elektriskā urmašīna, tas viņiem ir top lieta. Protams, pirmās bērni, bet viņi saprāk, ka tam bērni ir. Ja, viņš neko nevar izdarīt, tas ir ņirgāšanās. Viņi pie sienas urmu un nekas nenoteik. Jā. Jā, un, bet viņi ir ar darbu, viņiem patīk zāģēt, protams, un sazāģēt, nu, viņi pirkstā vēl nav dabūjuši iekšā, bet nu, kaut ko saskrūvēt kopā, kaut kas, nu, arī iespējamos dēļas, kas stāv pagalmā, nu, tas viņiem ir fantastisks lietas. Protams, es vienmēr sāku, gan, ja tu ieskrūvē to skrūvīt, izskrūvē ārā. Lai nav tēvam vienkārši jāceļ kaut kāds neskrīt, nu, tāds liela uzparīgta kaut kāda, kas ir kopā sastēlēta skrūvē, un tā kā, tas viņiem patīk. Bet tev ir 3 bērni, ja? Jā, man meita vēl arī. Mazāka? Jā, meitai ir 3 gadi, jā, Jete. Jā, un dēliem ir Toms un Frants. Vienu dēlu tu nosauc brāļu vārdā? Jā, viens dēls man ir Toms, kas ir mani brāļu vārdā, tā kā piemiņu Tomam, un jā, nosi Frants, tā kā forši vārdiņi. Es pievērsu uzmanību tavam profilam Instagramā, jo es redzēju, ka tu, tev rakstīts ir, ka tu skrien par brāli. Tu vari izstāstīt, kas tas tāds ir? Man ir māsa jaunākā 2 gadus. Nu, tā kā standartā parasti bija brālis un māsa, 2 gadus starpība, un tas ir mūsu ģimenes. Un tam bija vēl brālis, 10 gadu jaunāks, kurš, diemžēl, viņš noslīka 15. gadā. Un tad mums vēl nebija bērni arī ar sievu, un tad, nu, jā, protams, tā, ka mums piedzima dvīņi, ka mēs uzzināju, ka mums ir dvīņi. Pirmkārt, kā mums... bija? Kaudz? Kā bija, kad uzzināji? Zin, kā mēs sievas un domājuši bieži vien, kāda bija tā sajūta, kad... Nu, kad tev pateka, nu, būs nevis viens, bet būs divi, bet tā kā mēs ļoti gribējām tos pašus bērnus kā tās, tā mās, mums tas lielais pārsteiguma moments par to, kad būs dvīņi, nebija tāds, kā es domāju, ka tev tā kā dabiski tā kā būt tā kā un mūsu gadījumā, jā, protams, kad nu, forši, kad divi, protams, no sākuma bija tā, kā tagad būs visi, bet, nu, man liekas, ka mums ir ļoti paveicies, kad ir divi. Nu, tie, un abi divi puikas, un mācās, ka viņi arī, protams, tā, kad atskatoties bildēm, atskatoties visu to, kā bija, un likās, ka bija vien brīdi, bija arī murks. Ļoti traki, bet nevienmēr tie dviņi nozīmē, ka tas ir divreiz trakāk nekā, piemēram, to viens bērns, tas viennozīmīgi, un otrkārt arī nu, viņi, no šobrīd, ko mēs redzam, ka viņi ļoti, vienkārši fantastiski, kā viens ar otru, tā kā spēja arī to savu laiku, tā kā viens otru motivēt kaut ko darīt, un protams, bez visiem maziem, ķīviņiem, kautiņiem, un nevar iztikt neviens, bet, nu, tas, ka viņi ir viens ar otru, tā kā, nu, viens par tāds rociņa cimdiņu, un viens par otru, un tu vienkārši norausies, ja tu kādam kaut ko, nu, tā kā gribējies aizrādīt stingrāk vai kā, tad nosies, ko tu dari, tēti? Nu, apmēram, nedari tā, un tā kā tas ir tā ļoti, ļoti iespēdīgi. Un tad tu vienu nosauci brāļu vārdu? Jā, viens un Toms, jā. Toms ir vecākais, un Francis ir jaunākais. Mm-hmm. 28 minūtes starpību. Un tavs brālis arī skrēja, vai ko viņš darīja?
Viņš skrēja, viņš arī skrēja, viņš mums stirnbukos arī kaut kādās pēdējos, tā kā, ne spēdējos, bet nu, tā kā pašā pirmajā, tad viņš arī ar fotoorientēšanos nodarbojās. Nu, brau, kas ir fotoorientēšanās? Tev liels, liels tāds uzdevums visdienas garumā, un tad vienkārši ņem un skrēt pa pilsētu vai mašīnu brauc un meklē dažādas punktus, kas norādīs tā kā bildēs. Tā kā. Tas ir, tev ir bildē jau parādīts, kas bildē, tev jāatrod, parādīts, un tad, jā, kad tu līdz viņiem aizskrien, kas tev jāizdara, jānofočē? Bieži vien bija tas objekts nobildēts nepilnīgs, un tur iztrūka, nezinu, tur uzrakstīts kaut kāds maize, piemēram, un tur iztrūkstīja burts vai, nezinu, burts, tad vienkārši ir, tev ir jāapstās, kas tur ir dabā un jāierakst vietā. Tas arī bija piedzīmes atdienasībās, vien brīdi bija diezgan populāri, kad tev iedzana iekšā kaut tā svešā pilsētā, nostīts svešā pilsētā. Latvijā un arī, nu, vienkārši tev ir jāatrod tās vietas pilsētā, un viņas ir atzīmēts, un tad jāsaprot, kas tā pa vietu, kas nobildēts, kas tur jāskaita, vai kas tur ir trūks tajā bildē, un tas jāiet. Kur tur kaifs ir? Man liekas, ka tas, ka tu vienkārši meklē, vienkārši tajā procesā, ka tu vienkārši, nu, tu nepadosies. Nu, ja tu aizēji uz apzīmēm, ka šeit ir kaut kam jābūt, un tagad tev ir tur 8 bildes, un tev jāsaprot, kur no tām bildēm tur iederās vai neiederās, tā kā, nu, tas ir tāds, nu. Bet, nu, man liekas, tas ir, nu, tā ir tāda meklēšana ar savu veidu, tāds, tā kā nosīt tādu pieaugušo paslēpes. Ja tev nav ko meklēt otru, tad vienkārši ņem un meklē to. Bet jā, paslēpes ir foršas lieta. Un tad tā tava attieksme tagad, kad tu skrien par brāli, ar brāli, kā tu to definē latviski? Nu, es zinu, ka viņam bija plāns, viņam gribējās vienmēr tā, ka es skrienu, tajā laikā arī jau skrēja diezgan daudz, tad viņam arī gribējās skriet, jo mēs mums arī esam noskrējuši kaut vienu pusmaratonu kopā. Jā, un tad zinu, ka viņam gribējās arī tā kā uz priekšu skriet, un tad vienkārši, lai būtu man tāds, nu es esmu dzinulīts un otrs pus arī kaut kas, tad, nu, man liekas forši, un arī tā, ka tu skrien, tu var padomāt par viņu, nu, cik bija forši, un ko tu kopā viņi darīja, ko tu būtu vēl darījis, tā kā, man liekas, tas tāds, nu, man tas daudz nozīmē ļoti. Zini, kā es neesmu vīrietis, es vienkārši domāju, ja es skrietu, un man tas brālis pietrūktu, nu, man tur bez asarām neiztiktu tas skrējiens, nu, nekādīgi. Nē, bet tas ir normāli. Tā var ir, nu, man tas pats ir arī. Mm. Nu, bet tas ir ļoti, ļoti, man liekas, ļoti forši, ka tu arī tā nevienmēr tajā, zin kā, liekas, tajās bērlietās, tu vienkārši to tur jāraud konkrētā datumā, bet tu vienkārši aizēji foršā vietā, tu saproti, ka reāli, nu, tu varbūt būtu bijis ar viņu kopā, varbūt viņš te būtu bijis, un tu vienkārši uzskrien, un tādu savu tādu prieku un savu tādu darbību, ka tu kaut ko dari, nevis tu vienkārši sēdi divānā un tu domā, vāv, nu, traki bija, bet, nu, kā mums jādzīvos priekšā. Un arī tāpat kustība arī, tā skriešana arī, nu, teikt, visu laiku tā kā spriekšu, tei kaut ko dari, nu, skriena ātrāk vai kā. Tā bija kāda arī tāda sava veida terapija, kas palīdzēja atgūties pēc brāļa zaudējuma? Nu, varbūt pat arī jā, jo bieži vien tagad tu fiziski dari vai skrien, tad tāpat nav tik viegli raudāt. Nu, tas ir, to es esmu arī sev tā kā pieķējis, kad, piemēram, skrienot un pamēģini raudāt. Nu, kā? O, es māku, jā. Es zinu, es māku. Un tu vienkārši ātrāk skriet, varbūt. Nevar ilgi raudāt, tā raudāšana ir īsa ļoti. Un tur vajag ātrāk paskriet. Jā, droši vien. Skrien ātrāk, tā kā es būtu, nē, tev jāsaka domāt par skriešanu kā raudāšanu, bet pagad man vajadzēja paraudāt višķiņu, ok, es paraudāju, tagad es paskrienu, tā kā. Bet jā, ne, tā ir forša, protams. Man liekas, ka tas ir, nu, sākumā liekas, ka vai tas nebūs tā, nu, ka man vajadzēja sev tā kā teikt, ka tagad tu to dari, nu, jo pirkš brāļi vai kā, bet nē, es man pilnīgi, man liekas, ka tas ir tā, nu, dabīgi un forša, kad, nu, kad tu aizbrauc uz kaut vietu, un parastās vietas ir nav tāds, kas skrien, nu, es tās bijis, un vēl kā es parasti skrien kaut tā vietā, kas ir, nu, vai pirmo reizi, vai otru reizi, kad viņā skrien, šoreiz skrien pa gaismu, iepriekšreiz tu skrējis pa tumsu, tā kā, nu, tas ir uzreiz pilnīgi tā kā ir savādāk. Tā kā, jā, forši. Tad tu teici, tu ar brāli noskrēji pusmaratonu, jā? Mēs Siguldā noskrējām, jā, Siguldā un Siguldas pusmaratonu mums ir, nezinu, mums vienīgais. Jo es Latvijā, nu, patiešām, es maz skrienu Latvijā, tā kā tīri. Daudz man prasa, ka es neskrienu kaut ko, bet man patīk fotografēt. Nu, tā kā tas ir man tāds bišķi vājums. Un bieži vien tagad es bildēju, man ir sajūta, ka es skrienu arī tur. Un man ir bijis pat tā, ka es neeju uz tādiem treniņiem, jo man liekas, ka es fotografēju skrēju. Es nozumēju, ka es arī esmu jau paskrējis. Žuļiks reāls. Jā, tā kā, nu kā, un es tur noskrējis kaut ko. Bet īstenā viņi skrien. Ne, ja tu viņiem skrietu pakaļ un bildētu, tad jā, vai pa priekšu? Nē, pa priekšu, tas, nu, toši nav reāli, bet
Tas, kad nu, man patīk bildēt un patīk būt distancē kaut kur atrasties, nu, tāpēc man tāda, nu, tāda maratona lietas, tā kā višķi nesaistu, tā ir pilsēta, nevar kaut kur ielīst un iznīst pārsteigt kādu, bet nu, tādos nu, tā kā taku skrējienos, kur tu esi kaut kur pasties, nu, ielīdz, nu, tas liekas forši. To es esmu pamanījis ārzemēs, ar, ka bieži vien tie fotogrāfi, viņa to lielo somi ir tur uzvilkušies augšā savus 400 augstums, 500 augstums metrus un tagad gaidi, kad skries. Un nedod Dievs tā distance otra pusi, ka viņiem jāgaida ir nu, patiešām nu, tur savas, nezinu, 5-6 stundas, tas no tā pirmā līdz tā pēdējā skrējiena. Un viņš tur sēž, tur trīc bišķiņu un tur kā iekārtojies kārtīgi un tu skrien un tu vēl, nezinu, kaut kā skrien ne tā kā vajag un viņam nekādu bildi nesanāk. Un pēc tam, protams, tur reiz tās bildes arī, nu, tu skaties, kā viņš bildēs, vai tur, protams, viņiem mēr ir izvēlās to, ka tur fonā ir fantastiskākais skats vai nu, tur patiešām, nu, top vieta no tā skrējiena, tā kā. Un Latvijā purvi un meži ir arī forši. Ja es tev varu lūgt attiecībā uz brāli, tu teici, ka viņš noslīka. Ja tajā stāstā ir kas tāds, kas pārējiem var varbūt viņus pasargāt nākotnē? Nu, protams, tas ir, nu, viens ir tas, kad... Jo man, es nezinu, kas notika, es tāpēc jautāju. Jā, un tur īsumā bija tā, kad bija laivbrauciens draugiem. Kādā mēnesī? Tā bija vasara. Tā bija vasara, augusts. Un nu, kāda, kā, kas par ūdeni? Upe. Upe Abava. Nu, tā kā, principā, visiem populāra upe, kur visi tā kā brauc un viss. Un tas, ko, protams, vienmēr, nu, tu redzi, ka tie, nu, jaunieši, no cik, ko viņi dara, viņi tur iet peldēties, tur viņi iet cik tumsā. Gadi? Kaudz? Cik gadu? Nu, kāds vecums? Viņam bija 25 gadi. Mm-hmm. Un, jā, un, protams, ka, nu, viņš nebija, viņš bija fiziski spēcīgs džeks, tā kā nebija tur, nu, bet, protams, vispirmkārt tā ir sagadīšanās, otrkārt ir, nu, kas viņiem vienkārši laiva apgāzās tumsā. Nu, viss, un bija drēbes, un tas, nu, tas ir tas, kas viens ir, ko es ar pēc tam diezgan, tā kā, es tajā brīdī mainīju arī darbu, nu, tā kā no viena darba uz otru pārgājumu, pēc tam es biju Siguldas sporta centrā arī, tā kā vadīju, un tas bija viens no tas, kad cilvēkiem jāprot tādās ekstremālās situācijās, nu, kaut ko darīt, ko viņš nekad nav darījis, peldējis drēbēm. Nu, tā kā, tas ir tāda būtiska lieta, ko daudzās valstīs, nu, kaut kā tur Nīderlandē vai nezinu, Skandināvijā arī māca bērniem, ko tev darīt, kā tev darīt, kas būs, kad iekritīs ūdenī drēbēm pilnā apģērbā. Nu, tu vari pastāstīt? Nu, vienkārši tev viss ir smags, ļoti smags, jā. Un, principā, tu esi, ja tu sproti tā peldēt normāli, ja, tā kā, ja tu parasti, ko dar, tu peldiši ar to spēldu, liekas, viss ir fantastiski, jā, bet tā, ka tu esi tajās drēbēs, kas tev ir plus vēl savu 20-30 kg, tad, principā, tas tev viss nu, rauj uz leju. Viņas nav 20-30 kg, slapjas, ja? Slapjas. Nu, slapjas viņas ir patiešām ļoti, ļoti smagas. Nu, tas arī ir. Protams, mēs tos apstākļus nezinām, kas viņam tad tur tajā laikā notika, bet, nu, principā, jā, viņi bija apģērbušies tumsas laikā, vienkārši laiva apgāzās. Un tad tas risinājums, teiksim, cilvēkiem, kas arī, nu es tagad tā padomāju, es peldu ļoti daudz, bet es neesmu ar drēbēm tā kārtīgi peldējusi. Nu, es esmu kaut kur, lai kādu apsteigtu fiksu ūdeni ielēkus ar, nu, vieglām ļoti drēbēm. Jā. Nu, tas ir viens no tām peldēšanas drēbēm, otrs, protams, ir Paga, tā. Kas ir jānoģērbiņas nost, kā tur, kas Nē, tur Nē, tu jāsaprot vienkārši, kā, nu, tu nevarēsi tā pēkšņi peldēt, tu nenormāli daudz spēku tērēsi, lai vispār noturētos kaut kur uz ūdens. Un ko darīt? Nu, pirmkārt, nenonāk tādā situācijā. Nu jā, bet ja nonāci. Nu, tuvāk uz krastu un visu, un saprast, kur krastu. Bet labi, viņi tajā apstāklī bija ar tas, kā bija tums un upe, un, zin kā, ja tumšā upe, ja no Dievs vēl kaut kaut bišķi migliņi vai kaut kas tāds, ir, tu pat nezini, bieži vien, kur ir krasts, tā kā to mēs nezinām, kas tur notiek īsti, un bet, nu, fakts kā tāds, kad, nu, tie visi apstākļi sakatīja, pirmkārt, arī tas, kad, nu, ja tu brauc ar draugiem, tad vienkārši skaties, ko vien draugu otru dar, nu, tādā tums laikā vispār, nu, tur, tas ir, nu, nedrīkst, principā, to darīt, tā kā līst. Lai ar tevi šā laikā, es zinu, ka mēs esam braukuši ar sūtu braucienos, ar laivām, un mēs pa nakti esam braukuši, tā kā reāli tāds būtu bijušas sacensības, tā kā, nu, tas ir viss tāds, bet, nu, tā ir tāda, man liekas, tāda apstākļa sakritība, kas notiek. Un, protams, tagad vienkārši tu izvērtē to, kas būtu bijis, ja tur, nezinu, tur būtu, tas būtu neapgāzusies tā laiva, vai kas būtu bijis, piemēram, nezinu, tur būtu vēstis, piemēram, tās pašas vēstis virs, un, nu, tur, bet, nu, bieži vien, ja tu brauc kaut kur, tur bišķiņ, kur es vilkšu to vēsti, kāpēc man jāvāk vēsti. Tāpēc tas arī tagad, ja mēs tur ejam skriet gar gāju, kur ļoti daudz jauniešu, piemēram, vai vienkārši ģimenes brauc, nu, pasties, cik daudz vien tās vēstis ir. Ok, ir vairāk tās vēstis, bet, nu, nav tā, un, ja tur tā laiva apgāžās, tad diviem, trim, četriem cilvēkiem, viens ir māk pelēt, otrs, nē, tur upes trauji, viņi jau tur aiznes, tāpēc nezinu, ko ķert, nu, tur pa lielam.
kāds vēl ķer savus mānas un te pašā laikā tur aiziet, nezinu, tur cilvēks, nu, pa strāvu kaut kur. Tā tad vēstas. Vēstas, jā. Nu, vēstas ir pirmā. Nu, es domāju, tur bez vēstas, tur vienalga, vai tu proti peldēt vai neproti peldēt. Nekad nezinu, kādā apstākļa, kas būs, vai nezinu, tu dabūsi raira pa galvu beigās, nu, tā kā tas. Lūdzu, visi vēstas. Jā, vēstas numur viens, jā. Jā, es zinu, ka man ir viens draugs airētājs, kurš ar tur saviem visiem draugiem airētājiem un wannabe airētājiem pateicis, ja tu nevilksi vestis, vienkārši es tev visu, es tev beidzu draudzību, tāpēc, ka tas nav joks. Nu, tas nav. Nē, tu esi tie paši amatsbraucēji, viņi arī. Mēs esam kādreiz, mums, kā es kādreiz strādāju ieraķos, tad mums viens pārnu, tur patās ir amata, un tad mums bija tas, ka mēs ķērām tos ūdeņus, nu, arī viss, kad nāk apmēram, un tad, nu, obligāti tajā dienā, principā, darbā paņem pauzi un vienkārši skrien pēcpusdienā uz upi. Un tad mums bija, tas ragākais gadījums mums bija, kad bija, mums, ka bija tikko ledus izgājis amatā, bet ne visā upē. Un tad mēs, zinām, mēs braucām, protams, nu, kā visiem gribas to lustošu gabaliņu tur vienreiz nobraukt, otrreiz nobraukt, nu, zinām, tur tas asums ir, pārreiz tur neinteresē. Un tad bija mēs, kad, mums, ka beidzamo reizi. Nu, tas ir pasen, jā. Bet arī, ka mēs aprāvāmies, nu, vākā, tā kā izlīdām ārā, kāds vienā pusē, viens otrā pusē, nu, tai upē, jāmatai. Kas pa mēnesi? Un tas bija pavasars, mums kaut kāds marts, aprīls. Un jūs esat izmirkuši? Protams, bet, nu, labi, tu esi hidrās, tādā ziņā tur viss safe un droši un visi normāli, bet tas, ko mēs atcerāmies, kad mēs ielīdām ārā krastā un pēc tam bija tāda skaņa, tā kā likās, kad vilciens, nu vilciens iet. Bet mēs domājam, kā līdz amatas tiltam, nu, tas vilciens tur vēl, nu, nu, tas nevar būt vilciens. Un tajā brīdī sāk celties ūdens līmenis, diezgan tā, ka tu stāvi krastā, tu jūti jau, ka tas nāk ūdens, tu jāatkāpi, jāatkāpis, un pēc tam nāca ledus ar baļķiem. Nu, tāda liela koka nāca, ledi nāca, principā bija kaut kur, pēc tam pie kārļiem bija kaut kas, aizprosts bijis, kurš bija parāvēts vaļā, dēļ ūdens līmenis pacēlies un viss gaizgājās, un tieši nāca. Un tajā brīdī tik tu redzēji, kā tie baļķi, nu, lielie kokas tur sagāst, kā ņurbās iekšā, tur, nu, tajās klintīs un visi tie ledi nāca, tad, nu, nu, es nezinu, tur būt tajā brīdī vai beig no tā visas trakākais, kas var būt. Nu. Tā kā labi, ka jūs bijāt paspējuši jau nokļūt krastā. Mēs vien krastā, jā. Bet nu, esot krastā. Ūdenī, jūs jau nevarējāt zināt, ka priekšā nu, kaut kas tāds notiks. Es domāju, ka ūdenī esot to airā, jo tu pat nedzirdi to visu. Nu, tas bija krastā, tu vienkārši stāvēji, un tajā brīdī tu dzirdi tā, nāk. Un tajā brīdī nebija tā doma, ka nu, es tagad līdīšu iekšā, mēģināšu pārērēt otru, un mēs katrs gājām par savu pusi līdz tiltam un visu atpakaļ. Mm. Un to pašu var dabūt pat Latvijā. Līgās, ka nē, nu ko, Latvijā nu, viss tur mierīgi, bet nu, var noķert baigot tādu. Bet tev nepietiek, tu pēc visādiem asumiem brauc uz ārzemēm? Dās ārzemes un tie braucējumi, parasti saka, kādu, nu, kāpēc vai arī kur, nu, mēs viņu varētu tā kā taisnīt, tā kā ģimenes, nezinu, ekskursijas no sērijas. A, tu ar ģimeni brauc? Bieži vien mēs esi jaukārreiz braucām arī, nu, viņi tā kā atbalda, nu, tā kā nosīt suportēja, bet, nu, tā laikā mēs vienmēr kaut apskatāmies apkārt, tad uzskrienam, tad apskatāmies un visam braucam mājās. Mēs esam kopā skrējuši, arī esam kaut kādas mazas tādas, nu, skrējienas arī, un tas tāds, savu veidu mēs kādreiz braucām uz tām vietām, kur nav būtas. Nu, tā kā ir cilvēki, kas brauc un skriet, nezinu, pilsētas maratons, tad maratona tūrists, nu, tad manā gadījumā tas ir tāds, jā, taku skriešanas tūrisms. Un tajā pašā laikā tu vienkārši bieži vien satiec ļoti foršs cilvēks, un tu, protams, ka tās grūtības arī tas nav tā, ka tu vienkārši pa plaknīti paskrien un visu, un tad tās grūtības, tu vienkārši kur, nezinu, tu redzi, kā tumsā tur kaut kas izskatās, nezinu, tu kaut kāds tur checkpointos, tu redzi reāli, ka cilvēki vispār tevīm tur tā kā noraizējušies, un tu saproti, ka, o, varbūt es neskatos tik labi, jo, ka, jo es esmu varbūt jau patiešām jau pārgurs, tā kā. Tā kā jā, un tad sākās tā braukāšana riņķī. Man tev tāds jautājums, reāls jautājums, mēs ar vīru arī viņu atbildējām paši sev. Tad tev dzīve šodien beidzas, viss, bet tev iedod vēl vienu dienu nodzīvot ar noteikumu, tā būs diena no taviem piedzīvojumiem. Viena diena, kuru no visiem piedzīvojumiem dienu tu izvēlētos vēlreiz nodzīvot. Nē, man likās, ka bija baigi arī uz tām šām laivām, man likās, ka bija kādreiz, diemžēl vairāk nav, bet bija kādreiz tādi laivošanas ultramaratoni, nu, Igaunijā šobrīd ir vēl, bet Latvijā nav, un tad tie, man likās, bija tādi, kur tu vienkārši iekāp tajā laivā, un vienkārši vienu dienu, otru dienu, trešo dienu vienkārši airē un brauc, jo, man likās, tā laivas būtība var bieži vien viņa tāda,
Nu, zinkā, skrienot, tu kaut ko tagad, tā skaņa un viss, tu nedzirdi apkārt, kas notiek, tas, kas tu skrien, tev jāapstājas, tad dzirdi kaut kas. Bet tā laiku, kas slīd pa ūdeni, principā pacel ārs, tu vispār liekas, ka neviens nav. Un bieži vien tā ārēšana arī viņa nenotiek, piemēram, tā kā mēs zinām, tur Gauja, Daugava, kur mēs braucām pat tiešām pa kaut ko, nezinu, tur slokas upīti, kas ir, nu, pat tiešām tur ir krasta, patās, un tu vienkārši ārē pa vidu, tu nezini, vai aiz līkumu tur būs, nezinu, tu tiks viņiem pāri vai nē, vai pa niedrām kaut kur šaut cauri un tiesi kaut kādā babītes ezerā, tā kā. Tā kā man liekas, tie bija tādi forši, lai viņi ļoti sen tie, no, tie piedzīvojumi, bet man liekas, ka tie bija tādi, nu, tādi nosīti varbūt pat ar mazu risku. Tad šis ir tas piedzīvojums, ko tu labprāt atkārtot, jā. Tieši dēļ tās sajūtas tajā dabā esot jā. Tik tuvu, kā tu saki, tas krasts, tās niedras. Nu, krās, jā, vai, nu, tas krasts, bet arī tas, ka tu ar laivu tu redzi to vietu bieži vien no savādāk skatu punktu. Nu, nav tā, ka tu tagad, nu, es tagad aiziešu un tās vietas apstāšu un redzēšu. Nu, nebūs tā. Nu, tad viņi apņem tā laivi, jāiebrauc, tā ir tā un jāstāst. Nu, tā kā jūra arī, mēs esam braukuši ar to vienu draugu arī pa jūru biznesu. Tad viens posms bija augur no Mērsraga uz leju un bija kaut 50 km vienkārši pa jūru. Un tad mēs griezām nos to, nu, tā kā uz to ragu vairājām. Bet tu, tu esi nenormāli tālu to vairu laivu un tā krasta. Un tad es saprotu, ka vēl nu, skats ir forši, jā, bet nu, kas tālāk? Jā. Tā kā bailīgi bišķiņ bija. Un truznās varēs negaist, mēs vienkārši maucām pilnāk ātrumā uz krastu. Tā kā, un sapratām, ka un tā, ja tev vajag ātri uzērēt krastu, nu nav tā, ka tu baigi ātri tiks. Nu, tā kā. Kāda ir tā sajūta sēžot laivā, ir negaiss? Kas var aprakstīt, kā tu tur jūties? Ja, ko, Baisam, kas ar tevi tur notiek? Nē, mēs toreiz pat nenorām to negaiss, mēs no viņus beigām. Tas bija fakts kā tāds. A, jūs redzējāt, ka nāk? Viņš nāca, jā, pa jūru nāca klāt, jā, un mēs bijām to gati bijām laivā, kanoja laivā, protams, nu, uz jūrā ar kanoja laitas arī tāds. Un tad mēs, protams, viņi sagriezām uz krastu un vienkārši airējām, cik spēka. Nu, tuvāk krastā, mēs neizbraucām krastā, mēs vienkārši, bet, nu, tā kā sakarīgā attālumā no krasta vienkārši braucām tālāk. Mm-hmm. Kā nav jau tik kritiski, ka mēs nevaram izbraukt. Nu, bet, jā, es viņā citās sanicībās, kuras es startējis, kur mēs esam noraušies no negaiss, nu tādu lietu. Nu, tas aprakst, ir kas notiek. Es esmu kaut kāds 10 gadus atpakaļ. Es biju kā stūrmans arī ultravieglajās lidmašīnās. Tā kā bija pilots Edvīns un es biju stūrmans. Un tad, ko nu, stūrmans dara? Stūrē? Nē, stūrmans vienkārši lāsa leģendu. Izskaidro jā. Parastiem cilvēkiem, tas, kas tas... ir leģenda. Leģenda ir... Bija kādreiz tādas ultravieglās lidmašīnas sacensības Latvijā, arī viņas notika ādražos, un tur bija tā, ka divi pilots attiecīgi, un stūrmans, un bija jāldo maršruti. Nu, dažādi, un tie maršruti sastāvēja no tā, ka viņi gārtu lidoja bez navigācijas nekādas, bet tev bija, kas tev bija, tev bija pulkstens, tev bija maršruts, nu, uz labs uzīmēts, nu, uz kārtas uzīmēts. Un tad bija konkrētā laikā jāsarēķina tas ātrums, kādu tu lido, konkrētā punktā jābūt. Un beigās finišā jāatgriežas tajā savā lidostā nosacīt lidlaukā un jāšķērš to līniju augšā konkrētā laikā. Tā kā. Un principā tev viss bija jāsarēķina, cik tu ātri lido uz to punktu, cik ātri uz to punktu un uz to punktu un atpakaļ tad. Nevar pa lēnu, bet arī nevar pa ātru. Nedrīkst neko. Nedrīkst tieši nepa... pareizā laikā. Jā, būs, tas, jā. Jā, tieši tā. Precis tādi bija izlidot cauri tiem checkpointiem, kas bija salikti pa Latviju nosacīt. Tad bija, jā, un tad bija jāšķērso līnija. Tā kā, nu, tas bija tāda, tā bet kā var gaisa līniju šķērsot? Vienkārši tu pārlido pāri, un skrēceļi ir, tā kā, ir atzīme vienkārši, un tajā atzīmē ir nu, iedomātie vārds, ar kuriem tev vienkārši aizlidot cauri. Tā kā. Nu, jā, un tad, tur ir tā lieta, kad ir ātrums pret zemi, kas lidmašīnā jau nocieda un nāk vēža palīgā. Vai tā viņš piestumi vai otrādi, viņš tā vienkārši var emzēt. Bet tu šteici, jums tur nebija nekāda mērinstrumenta, pulkstenis un karte? Nē, tu vienkārši skaties kartē. Kā tu zini vēja ātrumu? Nē, tu vienkārši skaties kartē, pasties pulksnī, tu, nezinu, tur minūtes skaties apmēram, un tu vienkārši redzi, kādu gabalu tu var nolidot. Protams, ir skatījies prognozes, kas notiek. Nu, prognozes pirms tam tu redzi, mēram, kāds tur tas vai virziens ir un cik viņš spēcīgs ir. Un tad bija, jā, tas bija. Kas tas tur ir... bija? Kas tur bija? Nē, es pat zinu, ka redzētas bija pie Krimuldas baznīcas bija, kad mums bija, arī bija uzdevums bija no Siguldas tilta, bija jāskaita, cik bija ūdens līmenis, bija bišķi krities Gaujā, un bija jāskaita, cik daudz salas ir no, uz Gaujas, līdz no Siguldas tilta līdz Starnikavas tiltam. Un mēs tur, protams, ka to Gauju tā lidojam, nezinu, savu 200 metru augstumā. Un, tas ir zemu? Nu, zemties, ka tu nevar augstāk lidot, tev jāaldot nu, diezgan zem, lai tu var normāli saskaitīt. Bet tam ultravieglajām arī ir, tas ir fine, tas nav tā, ka tur nu, kaut kas traks, ka tu...
Un tad, protams, ka nekādās adalīnas, ka tev jāskaitās sāles, un mēs skatāmies tur atpakaļ, nu, kad no Siguldas nāk tas mākonis. Un tie mākoņi tādi, kas tev vienkārši, nu, tas ātrums liekas, tur tā līdmašīna joprojām iet to pilniem apgriezieniem, bet, nu, skaties, ka tas mākonis vienkārši tev nāk tuvāk. Un tad bija tā, kad mēs beigās sapratām, ka, davai, vienkārši, kad neskaitam vairāk, bet vienkārši bēgam. Un tā, kad mēs beigām, mums bija tā, ka tas lietas sāk līt, viņš sāk līt iekšā līdmašīnai, nu, tā kā aizmugurītē. A jums ir tā kā vaļā viņa taču, ne? Ne, viņai bija, nebija. Viņa bija cieta slēgtā tīpa. Tā nav tā. Ir tāds, kas ir vaļājās, kad vienkārši sēd uz pārni, vienkārši pasties, nu, tur malā, kas notiek viss. Bet šitā bija slēgtā, bet nu vienalga, ja tu zinkāji, tu saproti, ka lietas, un ja tu saproti, jau, kad ir jau aiziet kaut kādi tādi, nu, tā kā nosīt bīstam, viņš viņa labāk tinies prom un ātri uz mājām. Nu jā, un līdumšariem tas, kad tu, ko es teicu par tiem riskiem, kad, nu, es piemēram, šitādas, nu, šobrīd man ir bērni un vispārējais, saprot, ka, nu, tas risks, protams, ir bieži vien liekas liels, jo tev nav opcija apstāties. Tā kā tu brauc ar tu mašīnu, tu var jebkurā tu apstāties, izdomāt, nu, tā kā to savu pareizo lēmumu, vai vienkārši apstāties, lai pieņemtu to lēmumu, ja, tā kā tu lido, tev nav variantu. Tev vienkārši ir, tev, tas, ko tagad izdomās, pieņems, tas arī būs. Tur nav variantu kaut kādu. Tagad pagaidīšu vai, jo mums bija tieši arī bija tās pašās tā tīpa sacensībās bija, tur vēl tāds bišķi sarežģītākais variants bija, kad tev bija jāizlidos kaut kādu punktu, un tajā punktā, tad, kad viņu atrod, tad tev bija noteicis, ka tev, piemēram, nezinu, 135 grādi pa kreisi jālido, piemēram, 6 minūtes. Jautājums pirmkārt, vai tu atrod to pareizo punktu, vai patiešām tie 135 tur, vai 136 grādi, vai patiešām tu esi pareizi izlīmi. Uzīmējis viņas tās kārtes un tad vienkārši lidos priekš to punktu. Un tad es atceros, es pat šobrīd arī vēl zinu, tāds lauks ir aiz Inču kalna, ka brauc uz robežiem. Lauks, nu vienkārši lauka vieta, jā. Jo lauks ir drošākā vieta, tad lidparēm vienkārši viņi tur mēģināt, tur nosēdināt. Nu, tur ir smežiem nekad neko tādu nevajag darīt, bet nu ir tāda lauka. Un tad zinu, ka Edvīns teica, zinu, kur tālāk jāaldo ir. Es saku, nē, es vēl rēķinu. Un tajā brīdī viņš saka, okay, es te pariņķošu. Un tad viņš vienkārši riņķojas, nezinu, cik to saprast, vienkārši taisības tāda rapšu lauka dzeltu, un es atceros vienkārši tādu kaut ko rēķinu, un vienkārši tas rapšas dzeltu, mēs tur liekas. Tā ik pa laikam paspīt. Nu, visu laiku, nē, viņš visu laiku ir tā lauka, tikai riņķoja. Un, ja to tā galva sagriezies, tad kaut ko es tur jau sareiķinājos, ka jā, un tagad mēs braucam šeit. Bet mums gāja tā, rezultāta ziņā mums gāja ļoti labi, bet tas viss, ko tu darīji, tāds, nu, pieredzēji, tā likās, tas bija tāds, nu, vai tu otrreiz to, tā kā, man liekas, protams, ka tā skatoties, ka liekas, tur viss bija droši, bet, nu. Jo varēja laukā nosēsties, ja? Jā, nu, viņi var nosēsties arī uz ūdens, arī bija tāds amfībijas, ko uz ūdens sēdināja, tā kā, bet visā savādāk bija, jā, interesanti. Tu esi arī pilots? Nē. Tu esi stūrmens? Jā. Es esmu mazs kaut kad pastūrēs to aparātu. Jā, teicu, tagad patiešām, jo. Arī tā stūrēšana, zin, ka mēs esam braukšādās vasarās nosīt, tā kā, nu, trenējāmies, zin, ka vienreiz pat braucām trenēties arī. Un, ja ir tāda uzkars uz vasaru, tur ir tiem purviem vai mežiem, ka tu brauc tā turbulence, tagad liekas lidmašīnās, ka viss tur paraustās nekas. Un tajā brīdī bija tā, ka tu šāpa spārni, pilnīgi tu jūti, kā tas gaiss nāk augšā, viņš tev šauj. Un tad, zin, ka Edvīns tikai tā, nu, tagad piestūriem šitos to, viss principā visu laiku strādā to. Tas stūrī tikai tā, ja to tas gaiss, vienkārši tās gaiss plūsmas tās it pa augšu uz leju, kad tev vienkārši tie lidmašīnā šeikojies. Un kas ir par iemeslu, ka tu neizdomāji arī tālāk apgūt to, ka tu esi pats pilots? Es pat nezinu, man liekas, ka nāca kaut kādu jaunu piedzīvojumu, tu saprati, ka, nu, tu nevari. Nē, man tā lidošana, īstenībā, es esmu paraplāni arī lidojis, bet pēc tam tur aizgāju pie viena gudra cilvēka, viņš teica, ka, zin kā, Jūri, tev labāk jāpaliek tuvāk zemē, kad nav labi. Jo man tur bija tieši divi gadījumi, arī, nu, tādi tipa atgadījumi nosīt, kas man tā kā likās, kāpēc man tā notiek. Kas tur bija? Ja, tur bija arī viens variants bija, kad lidojot ar paraplānu Marokām. Tas bija viens no pirmajiem lidojumiem, brīvais. Man bija sapiņķerējusies pēdējās divas rindas, laikam, tā kā es stūrs rindu, kas, nu, principā man tur saudu džeki, ka tikai šauj taisni, tā kā tikai neko nemēģina tur korģēt, jo, principā, tev nav tā stūra, tev vienkārši neko tu nevar izdarīt, var tikai kaut kas, nu, nepatikšanās iekulties. Bet tur bija ļoti droši tā pozīcija, tīri no augšu, tāds, nosīt, ne klints, ne, bet, nu, tāds. Pacēlumu uz okeānu pusi un tur vienkārši nosēdzies. Bet, zin, es nosēdos, viss bija fine, bet, nu, nebija tā, ka, nu, mēģināšu jāreiz tagad. Nu, tev likās, ka nekā. Nekā tu saņēmies pirmkārt, no otrkārt tu saņēmies, nu, pasies aizmugurē, ka tur tā rinda, tur ir kaut kas, nu, nav tā kārtībā. Un otrs gadījums? Otrs, man liekas, bija, kad es pa vējam te patās,
Skrīvaros bija Pilskalns. Jā, kur ir cikārši pa vējiem arī, nu, ka nekad nevajag darīt paraplānu, palaist pa vējiem, jo pa vējiem tikai ātrums ir nenormāls, sēž tu zemē, nu, ko mēģinās sēsties, nu, tas trakākais, ka cikārši nejauši pavarā un iekārši ierāv iekšā arī tādos, nu, nezinu, tikko baigie krūmi bija, nu, tur forši varēja, nu, nošķilties varēja ļoti labi, bet, nu, man paveicās, ka vienkārši tikko pāris nobrāzumi bija, bet, nu, es sapratu arī, ka tas ir, nu, kad varbūt, nu, ka nevajag. Tagad tu esi noskaidrojis, ka no tā gudrā cilvēka, kad tas tā kā īsti nav labi priekš tevis, ja? Jā. Ne, man tā ir laikās, ka, nu, uz zemes ir bijuši drošāk. Nu, un tad tu ņem un aizskrien tagad ar Jāni Viškaru. Jā, viss grūtāko no visiem Montblāna skrējieniem. Un man šķiet, ka tas ir kaut kādā top 4 vai top 3 no visgrūtākajiem pasaules skrējieniem, kas ar kalniem saistīts. Nu, zināju, pēc šitās skrējiem, protams, es skatījos, kas ir grūtāks vēl. Nu, nav tā, ka... Atradi, jā, vesel, protams, jā, jums jau nepietiek, jums jau vajag vēl. Tad... Jā, mums vajag vēl, bet... Ne, tas, kā Jānis ir stāstīja, ka, protams, tas bija tas noslēgums tad, visu. Tad 300 kilometri, jā, 300. 25 tūkstoši augstummetri, jā. Tas ir tagad, cik mums sanāk, 3 ar kaut ko Everest, ne 3 Everest, jā. Nu, tie augstummetri, man liekas, ir vairāk, protams, ka tas viss ir tāds, nu, tā pa skriešanu tā grūti nosaukt, jo, man liekas, skriešanu bija kaut ar 10%, lai arī, pēc tam skatījos, beigās mēs Jānis, mēs skrējām, tā kā tu redzēji Šamanī, beigās tie 15 km bija likās, nu, tas ir skrienams, stabils skrienams gabals, un tagad pasties tas splits, ka tu skrējis uz 9 minūtēm vai 8 minūtēm, bet likās, ka mēs nesām, nu, ka jums likās beigi kavējuši ātri, jā, ka mums, nu, ka tiešām tur viss ir burās, ka tu vairāk neko neizpiedīsi ārā, un tas bija tā, ka... 9 km stundas. Jā, nu, 9 minūtes, nu, 9 minūtes kilometri, tā kā, nu, tas bija tāds smieklīgi, bet, jā, nu, tas bija foršs noslēgums visam, un labi jautājums vai noslēgums, nu, man jau visu laiku laikās, zin kā, tur mums vēl ir vien tāds Emīls Gēls, kurš arī skrien, un tāds Ivars Sedlinieks, kas arī, nu, Ivars man teica, ka viņš tā kā finišējas, bet, nu, viņiem abiem diviem ir kaut kādu pie 10 startiem, nu, tajā visā, tajā UTMB, tajā augusta tad, beigu pasākumā. Tad, kad tu saki UTMB, pasaki, kas tas tāds ir? UTMB tas ir, jā, principā tas ir tā kā olimpiskās spēles, tā kā ir viegatlētiem. Ir olimpiskās spēles, tad tā skrējiem, tas ir augusta beigās, ka, principā, visi pasaules labākie skrējas attiekās Šamanī, Francijā, un te viņi skrien dažādas distances. Nu, un tur ir kāreiz pasākums pirms gadiem 10, 11, 12, viņš bija tāds, man liekas, tāds daudz demokrātiskāks, un liekas, nav tas komerciālais piesitienas. Protams, tagad tas viss uztaisīs tāda baigā biznesa mašinērija, un tad tev liekas, ka, nu, bet viņi jau projām saglabā to, ka tur atbrauc ļoti augsts līmeņu sportistu. Un viens tas, ka atbrauc sportis, bet otrs tas, ka tur izveidojas arī tāds kā turisma, nu, cilvēki brauc skatīties. Viņi vienkārši brauc skatīties, kā tie tur mokās. Nu, viņiem pašiem nav sakārs nekāds ar skriešanu, bet viņi atbrauc tur, nu, pastīties. O, jā, reka, mēs zinu, ka notika tādas satinstības, nu, tā kā cross kaut kāds, vai nezinu, tur biatlons vai kas, nu, viņi atbrauc pastīties, kā cilvēki tur skrien. Protams, kā viņi ieskrien tur finišā vai kā viņi ieskrien no starta, tā kā, nu, tur pa vides. Jo to pa kalniem jau viņi neredz. Neko viņi tur neredz, ne. Bet viņiem šobrīd ir, jau šogad mums pēdējos pēc Covid tieši ir ļoti attīstīts tas, kad tu var tiešsaistē skatīties. Principā tu var skatīties video tiešsaistes, kā līderis skrien, un viņiem līderiem blakus skrien cilvēks ar kameru. Un tas, man liekas, arī tāds fantastisks, kad nu, tie džeki, kas tur skrien blakus tiem līderiem ar kamerām, nu, un bieži vien viņi neskrien pa tā, ka viņi skrien, piemēram, blakus tā, kā es domāju, ka viņi skrien vienkārši pa nekurienu kaut kā. Ciņiem, akmeņiem. Jā, pa kaut kādiem ciņiem, akmeņiem, un tas ir tāds, nu. Jā, un šogad mēs noskrējām to PTL, tā kā tā garākā distance. Viņi skaidās tajā kopējā. Un tā, kad es man stāstīju kaut kur arī, kad vienmēr pret tiem cilvēkiem, kā mēs diezgan daudz gadu esam braukuši, un tiemēr viņas redz tos PTLs, mēs atbraucam parasti, un kad otrā dienā, kad tu esi tur, tad... Tos, kas skrien, jā. Jā, tad tie PTL aiziet tā kā distance, tu pasies tādu veču, tur bārdiņām, tur viss, tur tādu, nu redzēt, trūdīt. Viņa, gados jau tā, tu to domā. Viņi visi, jā, gados, jā, un liekas, ka viņi visu dzīvē ir izdarījuši, un tev viņiem vēl ir tas, tā kā palīdz tur atvedās no ģimene. Nu, nevis tā atvedās, bet, nu, pasaka, es tagad nebūšu nedēļa redzams, jā, un tam vienmēr licies, nu, bāc, ka nē. Bet tā, ka viņi iziet startā, tad liekas, ka tas vēl tā kā tev pieņemams ir, jo, nu, tu jau neredzi, bet tā, ka viņi nāk finišā, nu, bieži vien tu jau esi, tā kā savu distanci noskrējis, piemēram, tur kaut īsāku, ja tu esi atpūties, un tad tu skaties, viņi atnāk to tajās sestdienās.
Nu, viņa viens strēpļodam varbūt mazā, protams, emocija pārbaga, nu, tādi pārpildīti ir, bet tagad pasies kājām, tur kājās ir vienkārši, viss ir iznīcināts, nu, tad viņi, tā kā to... Kā tu to domā iznīcināts? Asiņainas viņas ir? Nu, asiņainas nav, bet vienkārši viņas ir stīvas, viņi tur klībo, nedoties, kāds novils. Jā, kāds novils tur zeķis, tur redz, ka tur viss ir saspiest, nospiest, no tām kājām nekas, protams, kaut kāds, varbūt, nezinu, mazas traumas, tur redzēt arī. Un cilvēki viņi izlikuši visu sevi, visu, un tie bērni, viņi riņķī tur lēkā, un tas saķi, tas sens tur ir bezfilmā kaut ko tur mēģina. Un tad vienkārši iedomājies, ka nu nē, vai tu tā gribētu? Un tu vienkārši, jā, gribētu. Zin kā, tev liekas, ka nu, tas būtu forši tā, bet saprot, ka reāli tas, ka tev būtu jāpiedzīvo, varbūt netik daudz fiziski, cik tas, ka tev ir no dienas uz dienu tas notiek. Nu, tev to vienu dienu, to otru dienu, un tad trešo dienu, un tad... Nu, tev nav tā, ka tu vari restartēties. Tagad, nu, es restartēšos, piemēram, vienu atpūtīšos dienu, jā, un tad es iešu tālāk. Jo pasaulē populāri tādi multistage skrējieni, kur tev katru dienu ir 30-40 km un tā, piemēram, 5 dienas. Bet ne tā, ka tev tur visu dienu tur nepavadīs, nu, tā kā šajā gadījumā. Un tas tā kā Jānis arī teica, cik jūs gulējāt? 2 stundas? 2 stundas, jā. 6 dienu garumā jūs gulējāt 2 stundas katru nakti. Katru nakti, jā. Bet tas padodiet Jānim, jo es būtu, domāju, es būtu gulējis noteikti vairāk. Tā kā. Es būtu gribējis gulēt vairāk. Un tas, ko viņš, Jānis, arī nepieminēja, man tā bija pirmspēdējā nakts, bija, ka tas nebija nopietni ar tādu ļaunu nolūku izdomāts, kad es vienkārši pulsen uzliku bišķi vēlāk, līdz nāktu vairāk pagulēt. Tā kā. Tā kā, bet viņš, bet tur viss notika, tā kā bija jānotiek, ja viņš pamodās ātrāk, viņš saprata, ka ir jāceļās un viss, viņš atzīk, kur modinātājs, kā nebija un tas. Cik ir jums atšķirība, kad 5 gadi, jā, vecumā? Jā, viņš 76. Jā, 5 gadi. Un tad kā ir skriet ar tādu skrējēju kā Jānis, kuram, man liekas, ka tā garās distance viņam ir lielāka pieredze nekā tev, ne? Nu, kā viņš ir izturīgs, viņš ir izturīgāks, bet tas, kad... Nu, par es patīk, nu, tā kā pabaudīt. Tur es saku, apstājamies. Jā, tu fotografējies. Jā, apstājamies, šeit tiek uz pabildējumu. Tā viņš saka, nē, ejam, ejam, ejam. Protams, ka es saprotu, kāpēc vajag iet, jo tu ātrāk iesi, jo ātrāk uz finišām, viss būs beidzies. Tā kā, nu, viens, bet tā kā, viss būs beidzies un viss. Nekāda nu, bilža nebūs. Jā, un nekas nebūs noticis. Tā kā, un viss. Un, tā kā. Nē, bet to telefonu, jā, mums tur bija tā vienošanās, ka mēs nečitojam neko pa dienu. Jo, zin kā, tu jau bieži neejot kalnā, tu var ko uzrakstīt. Nē, nevar, ja gribas, lai ir droši, lai nenomauc uz acīm. Nē. Tur skrienat. Jā, nē, tas, ka tur acīm nomaukt, kaut kur lejā nomaukt, tas jā, protams, ka tur tev ir jābūt baigi. Nu, visu laiku tādai koncentrēšanos uz to, ko tu dari, nevis tā, ka es tagad tur paskriešu, nezinu, nāks miegs, nav paturpināšu paskriet. Jo man tiešām likās no sākuma, kad no to miega, ka mēs varētu tik galā baigi izī, jo... Vienkārši pagulēt? Nē, man tas sākot, bija doma, ka mēs varētu to pirmo nakti izlaist un iet vienkārši, nu, to, un tad otrā nakti iet gulēt. Tā kā ilgāk, ja jā, tā kā, pagulēt. Bet nu, nebija baigā vēlme tev, tagad tu atkulies pēc tās nenormāli augstās naktas tajā nosacīt kalnu mājā, un tad saprot, ka bā, ne, nu, vajag paņemt maz pauzīti un uzņemt kaut spēks un iet tālāk. Tik neumolīgi, jā? Tik vēs, augsti? No, augsti bija nenormāli. Nē, man tā kā Jānis minēja par to, ka mums gribējās to negaist, to telti nosacīt vēl tārā, bet nu, tad es, to, ko Jānis nepieminēja, protams, ka tur bija līdz jābūt arī svecēji ar šķiltuvām. Nu, kā mēs arī zinām, kā lai būtu mazāks svars vai kā, nu, kādu sveci tu ņēmis, nu, es paņēmu no mājām, man bija tāda eglīša svecīte, kas ir, nu, tāda sarkā, nu, viņa bija pusi izdegusi, tā kā. Es vienkārši paņēmu līdz, liekas, lai būtu līdz. Jo prasīja, lai ir sveca, lai tu vari parādīt, sveca, jā, bet, nu, reka, sveca tev ir, jā. Tā brīdī es iedomājos, kad es zinu, cik Ziemassvētkos tās svecas ātri notiek. Es domāju, ka viņi notiek tajā vējā un visā pārējā vienkārši nebūs vairāk. Nu, tā kā tu viņi nodzinās nekādas, nu, rezultāts no tā būs nulli tieši. Nu, tā kā labāk tieši tā iet uz priekšu un tiktu. Bet tur bija patiešām bija ļoti augsts. Un tas, bet doma bija, ka tā sveca vismaz kaut ko silda. Kaut ko, jā, bet... Noteikti viņi bija domājuši. Nu, nezinu, mums tas ir. Nu. Un arī otrs, ka mums nav tāda pieredze. Nu, es domāju, tie, kas dzīvo tur tādā Itālijā, Šveicē vai Francijā, kuriem tie kalni te patās ir, viņi, es domāju, tādā laikā ir bijuši nu, 10 reižu kalnos, nu, kur ir tieši tāds vējš, tā temperatūra, un tagad nu, ir jāpastaigā. Ja? Nu, okay, mēs zinām, kad ir augsts un kad vējš, mēs esam saģērbušies, bet tu nezini, ka tik ilgstoši to darot un nejot vienkārši. Un tu zini, ka tu iesi uz priekšu un tu netiks mājās. Tas nav tā kā... Tu aizies teltu, uzcel teltu, un tagad vienkārši bišķi pārlaidīšas sūdīgas laiks. Mūsgadījumā tas nav, tu vienkārši jāiet līdz tajai bāzē, nu, jāiet līdz tajai bāzē un viss, nu.
Un es saprotu, ka nu, tā orientēšanās arī tas, ka tu nezini, kur tā īstēji. Nu, tu, mēram, tu eji pa pareizo trajektoriju, pareizo tā kā nosīt tāku, ja viņi ir redzami, jā, un tad saprotu, ka tā tur rokas nosilušas līdz, nu, sāk sālt jau tur tā, ka kārtīgi, kad nejūtas nojas, nojas paņem padusenta mēģina kaut kā tā iet. Ja mums laik tās, ka nu, tās drēbes jau, viņas jau tā kā līdz tev somai, bet tie brīdi tev jāizvērtē, vai tev ir izdevīgāk apstāties tajā nenormālā augstumā un mēģināt pārģinu uzvilkt kaut ko virsā vai labāk vienkārši kustēties uz priekšu. Un tad jūs izvēlējāties kustēties uz priekšu? Protams, jā. Protams. Jā, nē, es vienkārši iedomāju, nu tādu izspēlēju to variantu, ka tu ņem un tagad nu, pārģērties. Bet pēc tam ir siltāk? Pēc tam, jo tu līdz tam tiec līdz tam pēc tam. A, tu domāji, ka tu nogāzīsies beigts jau nē, tikai vienkārši... cenšoties uzvilkt tās drēbes? Nu, jā, skries pusplikst tur. Te kalni jau izpēc, mēs Jānesam bijuši arī kāpuši ar mums kaut ledu arī tur pašā tie šamanīgas zilas. Mums bijis arī tur bija variants, ka mēs kāpām un pirms mums kāpa arī divas meitenes. Un viņām kaut kas no, tur samisējās, bet nu, viņas paši tur noturējās, tā kā, bet nu, aizgāja divi cirkņi malas lejā, ledus cirkņi nokrita. Un tad mēs tos cirkņus redzējām, ka viņi krīt, tu redzi to cirkni, un tu neredzi viņu vairāk. Bet viņš krīt joprojām. Un tu saproti, tas augstums ir nenormāls. Un tajā brīdī man arī bija tāds bēles, man likās, ka nē, vairāk nekad nekāpšu pa kaut ko tādu. Un es atceros, mēs nobraucām lejā pēc tam šamanī un vienkārši kilogramu saldējumā pēdām siltumā. Es sēdēju, nu tās tā rotoru, domāju, ka bā, cik forši, ka tu esi tā kā safe atpakaļ. Tas paladāju, tad, kad jums bija tas skrējiens garais, jā? Tās nē, tas bija citādi, tas bija vēl pašos mūsu pirmsākumos, kad mēs sākām braukāt tur šamanī kalna grupā vienā, un tad jā, tad mēs tur gājām vienu maršrutu tādu, un arī. Nu, tā nekas... Tu domā ar Liepiņā kalna grupu? Jā, jā, mēs bijām otrajā grupā, mēs bijām tā kā viena no pirmsākuma, mēs gājām otrajā grupā, mēs standārtā, un tad mēs ar kaut kādām grupām dažreiz pieslēdzāmies un aizbraucām, viņi brauc kaut kur uz interesantu vietu, mēs aizbraucām vienkārši arī pakāpt. Un tā bija viena no tām lietām, ka mēs aizbraucām uz to šamanī. Pirms tam mēs aizgājām, pirms tam mēs bijām kaut kādā, es pat neatceros, ko, bet ka Austrijā, es mēs bijām vienu via ferētu gājām, kur mums ir tie turismi birjā teica, ka nē, tad ka raukšā esot sniegs, mēs, nu kā, kas sniegs ir, nu, pastīsimies, nu, vai tas sniegs ir sniegs. Mēs tur tādu pusplīku uzlīdām, bet tur vēl bija kaut viena slovāka grupiņa vai kas, un tad mēs tur visi kopā atradām, gan to, nu, viņi bija apsnīgos, protams, tā distance, kas arī šobrīd liekas, ka nu, tas, nu, nevajag. Nav prātīgi. Nu, nav prātīgi, nav protams, prātīgi. Ka nav prātīgi, un bet, nu, tur visu laiks mīja tikām augšā lejā, un viss. Bet tagad, kad tev ir bērni, Jānis aprakstīja, ka, nu, tur bija diezgan tādas neomulīgas vietas tajā pēdējā skrējienā, man vien forša cilvēki jaudas tāda regulāra skatītāja, viņa rakstīja, es ar lielu kaifu skatos, klausos visas sarunas, kas ir, bet, nu, man ir grūti ar tiem piedzīvojumu mīļiem, jo viņi saka, nu, bet taču viņiem ir ģimenes, un kā viņi to dabū gatā, viņi saka, ja mans partneris tāds būtu, es viņu ar slotskātu izdzīt no mājas ārā. Mums trakākais ģimenēm bija, jo zinu, ka man sievara bija prasījusi, ka Jānim sievara vai viss ok, tāpēc, kad mēs nebijām tās pirmās divas dienas vispār pie, nu, mēs bijām reāli Francijā, un nebija zona telefonam. Nu, vienalga, ko tu vai nerunājam par to, ka vakaros vai kā, bet mēs gājām uz vienu būdu, uz otru būdu, un tu skan, ka tu vienkārši esi sārpus zonas. Un tad es zinu, ka bija tur sieva Līna bija prasījusi, nu, viņi viss ok viņiem ir, jo... Kā tu neesi tagad dabūjis, viņi ir zināja, ka tas laikas tā kā tāds sūdīgi. Tur jā, ir, nav, jūs tieši trāpījāt. Mēs trāpījām. Neapstākļos. Jā, viss labākajos. Bet tā kā mums bija līsti satlīt, nosīt tā kā pussatlīt telefons. Un tu visu laiku redzēji, ka tas punktiņš iet uz priekšu. Nu, principā, kāds to punktiņu ned uz priekšu. Nu, mums viņi tā kā vajadzētu to vest. Bet tā bīstamība. Nu, bija vietas kaut kādas, kur nu, likās, ka labāk turēties tuvāk takai. Man liekas, ka šitajā skrējienā nevienā brīdī mēs nebijām nonākuši, nu, piemēram, es nebiju nonācis pie tāda noguruma, ka tu sāci jau tā kā slēgties ārā. Nu, jo man ir bijis tā, ka tu skrieni un saproti, ka to miegs tā nāk, ka tu vienkārši tur mēģini kaut kā sabozīties un nu, tā, nu, sapurināties un dodies kaut kas notikt, jā. Bet šitajā gadījumā visu laiku bija tā koncentrācija, nu tāda koncentrēšanās uz to, ko tu dari. Jo tev jau katra kāja, katrs solis ir jāliek apzināt, citādi tu var nolidot. Nu, varbūt otrā ziņa labi, ka ja tev ir tas solis, katrs solis ir sāpīgs,
Tas varbūt nekāds ar sāpēm aizmigt arī tas, nu, bišķiņ, tu jābūt tādam mazahistam, kad, nu, tur maz neliekas. Bet sāpīgs tieši tāpēc, ka jākāp uz augšu, jā? Nē, nu, tulznām, nē. Pa to, a, tulznas? Jā, man standartā nav tā, ka tulznas parādās. Nu, par Jāni bija viena tulzna, jā. Man bija, un bija mums kaut kādas, nezinu, sešas katras pēdas, tā kā. Nu, apakšā? Bija, protams, nu, viss, nu, arī apakšā un arī, mums, ka pirkstiem augšu, nu, tur bija. Bet. Kā tas iespējams tev bija? Tāpēc, ka slapjas kājas? Slapjas kājas, jā. Slapjām kājām skriet. Nu, re, kaut kas nebija kārtīgi. Nu, es domāju, es pat tā neesmu analizējis, kas nebija. Tā kā, bet es sapratu, ka, nu, protams, pirmā kļūda bija tas, ka parasti skrējienos tu nekad centies tās kājas, ja tu uzvelsi tās kēdes, piemēram, slapjas, ja viņas tev ir tā zeķa slapja, kēdes slapjas, tu skrien tās, nezinu, tās 24 stundas. Tu neko nedari tām kājām, netaisies viņas, es teicu, savilgu zeķīt vai sakārtošu viņas. Ja tā kā ieņēmas forma ir tajā apavā, lai viņi tur dzīvo savu dzīvi. Jo citādi būs vēl sliktāk, jā? Jā, tu vienkārši vari kaut ko savilgt, ir jās, ka viņai tur nepatiks, nu, un tu tur sāks viņu diskutēt, viņi teiks, šeit tev tulzni, šeit tev otru tulzni, tā kā, nu. Nu jā, un šitie gadījumi ir tas, kad mēs katrā tajā būdā, kur mēs gājām iekšā, tur bija obligāti jānovāk apavi. Nu, novalkot apavs, domāju, ka tu vienkārši tam kājām pasaki, nu, būs pēc divām, trim stundām būs jauna dzīve, tā kā. Un man tas bija tāds viens no iemesliem, kāpēc, nu, manuprāt, tas bija viens no iemesliem, kāpēc vienkārši tās tūlzes bija. Un ar otrs, ka tā viena tūlze, otra tūlze, un tad tu mēģini arī viņas tā kā līmēt, un tu viņas uzlīmēji varbūt bišķi nepareizi pa mazu, jo es vajā sapratām, ka jābūt tiem saviem 5 mm uz katru pusi pāri, lai neveidotas jauni, lai nepaplašinātos. Ja. Man liekas, ka mēs tie, nu, tādi, manuprāt, bijām tie tūlzni eksperti beigās kārtīgi, nu, tādi Latvijas mērogi. Ar tavām tūlznām. Jā, Latvijas mērogi, bet, nu, bet viņām sadzīvot, tas bija tāds baigais. Tas, man liekas, bija, manuprāt, lielākais izaicinājums man tajā visā. Tad dzēri kādas pretsāpju zāles tad arī? Nē, neko? Nē, man liekas, ka man pat nepalīdzētu. Labi, es nemēģināju arī, bet labi, nu, jautājums arī, nu, to nav kur pamēģināt arī tā baigi, vai tas palīdz, nepalīdz, bet nē, nu, galvas vajadzēja iestaigāties, jo pirmās trīs stundas mums bija tā, kad... Bet līdz asinīm tev viņas bija? Jā, protams. Un bija tūlzni, tūlznā. Kā tu varēji sevi piedabūt vēl tā kā kustēt uz priekšu, nu, teiksim, nu, es nezinu, kad viņas tev sākās, kurā dienā? Otrā dienā sākās. Jā. Un tagad trešā dienā tu pamosties, un tev jau viņas ir, un tu jau skrien, nu, tu jau, un tagad jā. Ir jau pēcpusdiena, un tu turpini. Jā. Nē, kaut dienas beigām viņas tā kā... Trīs stundas tu teici, vajadzēja, kamēr iestaigājās? Jā, trīs stundas no rīta. Nu, rīta viss trakākais bija, ka viņas baigi, nu, tā kā sāp, tu vēl nevar, tā kā, saprotas, apaus ir faini, tā kā iekšā, nekas tev, nu, tas pats apaus tev ir, viņš pat pēc tam uzvilkt jaunas apaus, nu, tā kā nomainīja. Un saprot, ka, nu, kājai viss tā kā ir forši, bet, nu, tās tūlznes tur ir, nu, un tā kā viņas tev ir, nu, pieteikami liels, un tad arī tā, ka viņas... Pa cik lielā mēs runājam, cik kvadrāt centimetri? Un tāds ir, nu, šitas, tas normāls. Tā kā saliek rādītāji. Jā, un tāds divas, divas un viena iekšā tā. Es pat nesaprotu, es pat nezināju, ka tā tūlzna var rasties tur iekšā tūlznā, tā kā tas man bija tāds, wow, arī tā var būt. Nu jā, bet tad tas, kas mums nebija, un tas, kad citām komandām, viņi zināja, viņiem tāds pēcā komplektiņa bija, nu, tūlznām, kas mums liekas, ko tūlzni. Kādi tie ir? Manā izpratnē kādreiz bija tā, ka tev vienkārši tās atspraužu ramadatiņa ir, tu vienkārši paņem pie svecīs un dezinficē viņu, protams, pēc tam iedur iekšā un izspied ārā to tulzniņu. Tas ir tāds smūs. Tas ir tas, kā tas tajā, kā esi. Un kas bija tām komandām? Jā, viņam bija speciāls tāds špricīts. Špricīts iekšā bija iekšā tāds sarkans šķidrums, kas ir tā kā dezinficējušas. Viņi tā kā viņi iepildi iekšā tajā tulznā, izsūk ne ārā, iepildi iekšā, tu vienkārši dezinficē un izsūc viņu ārā, nevis tā kā mūsu variem tas spied. Bet viņi izsūca ārā perfekti vienkārši, tā, ka viņš paliek pilnīgi tukšs. Tu uzlīmē virsū leikaplastu un viss. Vienkārši man tās medmāsas nosīt, kas mums tur apkalpoja pa laikam. Tad, nu, tā, ka viņas ieraudzīja, ka, nu, vai, Džek, nu, ja mēs tev kaut ko izdarīsim, tad, nu, tad varbūt tiks līdz finišam, jā. Tad, jā, tad mēs sapratām, ka tā ir baigā lieta. Tad tu dabūji no viņu palīdzības? Nu, jā, viņi tur mums aprūpēja. Tā. Un tad tie plāksteri, ko līmē virsū, tie ir tie mīkstie, nu, tā kā tas tā kā āda izskatās. Ne, viņi bija tā kā leikoplasts tāds. Parasts tā kā? Jā, viņš bija parasts, viņš bija pilnīgi parasts, viņam bija jābūt, vienmēr bija jābūt lielākam, jo viņi zika, ka viņam senēr tur izbrāķēja, man bija tāds līdz tāds štremlīti plata, un tā viņi teica, nē, vai tev nav platāks tur kaut kāds, jo viņš pilnībā nosacis to visu. Jo mēs tam tās kājas, man bija vienkārši tāds balts nolīmēts.
Kas bija vēl tas, ar ko tu saskāries šajā skrējienā, kas tev pašam bija negaidīti un tomēr vajadzēja savākties, saņemties, lai dabūtu sevi uz priekšu vai dabūtu sevi tajā kondīcijā, kā tev vajadzīgs? Nā, tas, ka grūti kaut kādā brīdī vienmēr, tas ir normāls, man liekas, ka nav tā. Nu, nebija tā, ka, es zinu, ka ir reizi skrējienos, ka tev vienkārši liekas, ka ir smagi tā, ka tev liekas, nu, tev jāstājās ārā. Nu, ka tu liekas, ka nē, tālāk tev vietas ir, vai tev pašam bīstam ir, vai vienkārši nu, labāk neiet. Tā šajā gadījumā mās tas fiziskais bija, viņš gāja kopā tādu ilgstošu tādu nogurumu vairāk. Tā kā, bet tas, ko mums ir tas sākumā teica tā viens organizators, nu, organizatoru pārstāvs, kas atbildēja, ir par gulēšanu, nu, ka tev ir jāguļ, tev būs tas gulēšanas nosacīta tā tavajā stratēģija, jā, ja tu visu to darīsi, tad tu varēsi tikt līdz finišam. Jo viņi arī pateica, ka tur, nu, reāli. Ja tu darīsi to gulēšanu, jā, tad tu varēsi. Jā, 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 viņi teica, ka bez gulēšanas nu, nav ticis līdz finišam, numur viens, otrkārt. Bet, nu, tā, ka, ne, nu, ka pavisam es saprotu, sešas dienas ir sešas dienas, nu, bet tu domā, pat vienu nakti, ka nevar izlaist, jebkā. Nē, nē, es domāju, ka vispār kopumā. Mm. Tu var mēģināt to vienu nakti kaut kā, bet tu vienkārši iespējams nākamā dienā pa dienas vidu atplīsīs kaut kādā vietā, kur tev būs negalatīvs miegs. Kur tu būtu varējis pa dienu kustēties gaismā uz priekšu smukajām. Nu arī zin kā stratēģiski ir jāstāst, piemēram, ja būtu baigais karstums vai kā, protams, ka labāk to pa nakti iet, pa dienu kaut kur, nezinu, tur pagulu un pa nakti, nu tur mauc, nu tā kā tas arī tāda nākamā tāda stratēģija, bet mūsu gadījumā tur nebija opcijas, ka tur, nu, kad būtu tās dienas baigi karstās, ka nevarētu pa to dienu kustēties, tā kā. Nu jā, un tad pirms tā starta bija tie organizatori, tad viņi stāstīja par to visu procesu, kā noteikti tur bija viena sieviete, kas atbildēja tīpa gulēšanu. Nu, par tām visām refjūžu mājām, un tad viņa teica, ka numur viens tas ir stulbākais, ko jūs varētu mums stāstīt par to, ka jūs esat halucinācijas redzējuši. Viss stulbākais? Jā. Kāpēc tas, tas ir tas pavēli jau, tu esi principā nekontrolējams, esi palicis kaut kur, un ja tu esi kaut ko tādu dar kalnos pie liela noguruma, tad principā tu esi pats, nu, tev jau ir, tu esi tāds uz riska robežu, ka kaut kas ar tevi var notikt. Nu, un tas nav prātīgi. Tātad nu, tu nedrīkst sevi novest līdz halucinācijām. Jā, tu nedrīkst novest. Un tas jā. Būtu caur negulēšanu. Jā, caur negulēšanu. Un tīri caur negulēšanas prizmi, jā. Un tas, ka neviens nav finišējis bez gulēšanas, domājot par savu gulēšanas strateģiju tagad, un nākamais, protams, ka jums mājās gāja ģimene. Mm-hmm. Un tas, ko viņi tā pateica, tik strītas, bija tā kā, nu, tāds, tev visu laiku bija iepilnāts, principā, visu distances laikā par to, ka tev par to jādomā ir. Kad nu, nevar kaut kādā brīdī vienkārši sākt tur nu, freestylot vai teikt, o, es tur redzēju rūķīšu, kas sēdēju, vai kaut kādā arkas vai kaut kas tāds. Jo. Protams, ka tu zini, zin, kā mūsu gadījumā mēs zinām, ko nozīmē halucinācijas tīrs nu, tādā skriešanas veidā. Vai no pastāsti, tā, es nezinu, ko jūsu gadījumā nozīmē halucinācijas lūdzu. Es kaut kad sen atpakaļ klausījos interviju ar Diana Nayet, kas ir nopeldēja no Kubas līdz Floridai, 100 jūdzes bišķi vairāk viņai sanāca. Nu, gan viņa nopeldēja laikam 53 stundās, un viņa bija rēķinājusies, ka viņai vajadzēja 60 stundas. Jā. Un tad viņa stāstīja, ka kaut kā, jo zin kā, viņa ir arī jūras ūdenī, nu, vienkārši tas sāls ūdens un viss, tas pie halucinācijām ir tikai papildinošais vēl, okay. Tā kā veicinātājs. Un tad viņa teica, ka ir brīdis, kur viņi peld, viņi redz pēkšņi Taj Mahal, ja šitā Indijas lielais tā skaistā pils, tad viņi redz dzelta no ķieģeļu ielu, kas ir no tās ir tāda izrāde, un ir arī tāda filma, tas tā kā tāds stāsts, kur ir tas dzeltenais ķieģeļu ceļš, pa kuru viņiem ir jāiet, tas tā kā okay. No filmas un viņa redz to ceļu, un viņa redz, ka to ceļu pēkšņi iet septiņi rūķīši no sniegbaltītes un zied to savu ho ho ho. Un viņa tai savai pavadošai komandai, tai trenerei, viņa saka, es redzu dzelta no ķieģeļu ceļu un rūķīši iet pa viņu. Viņa saka, tu tikai ej taisni. Viņiem pakaļ, taisni, tieši tā, taisni. Un tas bija tas, kur viņa pati stāstīja, un tagad Netflixā ir filma par viņu. Ļoti iesaku visiem noskatīties. Un tur ir brīdis pirms tam, kur tā pavadošajā komandā, tā treneri, viņi saka pārējai komandai. Tā treneri to peldētāju jau super labi pazīst, jau pa ļoti daudziem gadiem. Mm. Viņi saka, un tad ir tāds brīdis, kur viņai būs halucinācijas. Just go with it. Tā kā neapstrīdi, nesaki, jā, jā, jā. Ka tas nav vienkārši mauc pakaļ. Un tad, jā, tad bija, ka viņa tajā filmā, viņa saka, es redzu Taj Mahal. Viņa saka, nu, tu tik peldi uz Taj Mahal. Un, protams, tas, ko viņa paskatās, lai tas Taj Mahal ir tajā tieši virzienā. Floridas virzienā, jo viņa nevar atļauties pat vienu grādu novirzīties no kursa. Un arī, viņa saka, es redzu dzelteno ķieģeļu ielu. Viņa saka, jā, pat to ielu, tik uz priekšu. Nu, tā kā, bet, nu, es saprotu, ka, nu, teiksim, peldot, nu, viņa tur nepakritīs. Jā,
protams, tur nav. Un viņai, redz, viņiem ir glābšanas komanda visu laiku blākus, kas viņu jebkurā brīdī var izķeksēt no tā ūdens. Tad es gribu zināt, ka jums skrējējiem, kas tur pa tām halucinācijām? Nē, man strākākais, kas bija, tas bija arī tajā pašā Itālijā, kad mēs braucām 1200 km no Pompejas līdz Gardezeram. Un tad bija tā, kad Jānis bija finišējis, protams, arī, bet tur nebraucām kopā, bet mēs trīs džeki no Latvijas, kas bija startējām, un tad es, protams, kavējos pa divām dienām. O, jā, diezgan. Tas nav, tas diezgan zolīt. Es bildēju, jā, es izbaudīju. Vienkārši man bija vairāk pizzeriju paudzes nekā Jānim, un es vienkārši rūpējos par to, lai izbaudītu arī es to. Es ar tevi varu braukt. to virtuves, to turismu. Jā, bet tur arī bija tā, ka mums bija jābrauc mājās. Mēs zinājām, ka mums ir jāatrodas bijis otrajā mājā vai kā no tās vietas. Un es kavējos, un kāds variants ir mīt pa nakti ir. Nu, tas saprot, ka man tās pēdējās divas nakts vienkārši jāmin. Nu. Un tad tajā... Pizzerī tev dārgi maksā. Jā, dārgi pizzerī. Bet tad es zinu, ka, nu, protams, tajās pizzerijās arī bija tā... Fansi bija skatsies, ka es vienā vietā paēju, tā kā bija 10 vakarā. Un tas bija viņā pusē tādā kalna grētā, otrā pusē bija... Gardezers. Nu, tā kā, principā, finiš, bet līdz finišam bija kaut 80 km apmēram, bet, nu, jābrauc augšā. Laika ziņā apmēram. Tā, visi nakts, man pagāja visi nakts un no rīta, kaut dos, nezinu, no rīta. Un mīties kalnā. Jā, un tas, zin kā, to nāk miegs, bet labākais bija tas, ka pizzērijā, protams, pasūtīja pizzu. Nu, es sēdēju, protams, es tur nu klanījos, gulēju, mēģināju visu kaut kādu, un viņi teica, ka, nu, tagad jūs varaties ciet, tad, protams, man metiet ārā, lai es varu sākt mīties tālāk. Un tad bija, protams, ka es minos tajā kalnā, nu, miegs nāk nenormāli, augšā paliek augsts, tad savēlas visi drēbes, kas tam mugurā, ja, protams, kad nāk rīta gaismiņa, tad to sāk palikt ļoti, ļoti silti, un no tā riteņa tirkša, tas, kas ir tas trrr, viņš tā sita miegu, ka man likās, ka es labāk minu līdzi, lai nav tas tirkšs, jo tev vienkārši likās tas tirkšs, kas tev ir, ka vienkārši tev min, nu, tā, ka tev liec, zinu, tad, protams, ko es darīju, es ģērbu nos drēbes viss, tas nekas kā augsts, bet es vilku nos, lai tā vismaz kāds refreš, un tad es braucu lejā tādu serpentīnu, un visu laiku tā kā nācis, tam vienkārši krīt ciet, bet tur nav variantu, tev nu, kaut kā jākontrolē. Un es atceros vienu brīdi, ka tā kā ne tā pievēra acis vai kā, bet es kaut man tādas ārkas, nu tā kā tādos lielos, tajos finiši, satensībās tāda liela ārka, un es neņēju braucu caur to kādu cilvēku vai kas, tas priekš tā, nē, nu nav neviena te. Un tajā brīdī es kaut kā sapratu, kad, es vienkārši sapratu, ka nevaru vairāk. Ko es vienkārši apsēdos tajā nu, ceļa malā vienkārši pagulēt tā kā četrāps. Un man kaut kas sit pa plēcu. Un man liekas, ka es pēc tam es nosapņoju to, ka es esmu tajā finiša arkā tā kā finišējis. Un man tur kaut kas nāk kaut ko tur teikt vai kā izrādās, ka neviens onka bija apstājies. Nu, es ceļa malā vienkārši nācu prezīt, vai viss kārtībā. Nu, es vienkārši to riteni bija nevis astēt, bet vienkārši no, nu, tā kā nogāzis tur ceļa vidu un pastur vienkārši sēdēju un gulēju. Bet tas nebija, nezinu, 10 minūtes, man vairāk nebija nogulējis. Drosmas. Tas bija, man liekas, tas bija... Ar riteni no, lejā riten, pa kalnu. Un... Nu, tur ir, zin kā, tie nobraucēji tā, ka tev tur ir jātur. Nu, tur ir jābūt koncentrēšanai. Tev ir jātur tā bremze visu laiku, ir tur tā, ka tev tur svilst visu un tas miegs. Un saprot, ka tev, ne, tev jāpaspēlīs tam finišam. A tu paspēji? Nē, paspējis normāls. Pēc tam iebrauc tur... Protams, ka Jānis, nu, tas normāls Jānis bija klāt, viņi skatījās, un tas ritenis arī bija nu, tāds... Normālās drīzās. No, viņš bija, kā tu varēja nobremzēt, lai tas bremzes bija tā, ka spiedu bremzes, ja es nospiežu uz gamu, nekas nestrādā. Un es vienkārši to kloķītu vienkārši vilku garām tai ručkai, nosītu tam roktam, lai viņas iet patiešām līdz galam, lai būtu kaut kāds, nu, kaut kāda nozīme, lai tas ātrums kaut kā samazinās. Labi, ka es neesmu tavu sievu. Kāda viņai nervi vispār ir? Viņa zinš to stāstus? Nē, es domāju, ka viņa uzzinās. Nē, nu viņa zina arī. Nav tā. Es tev abrīnoju sievienu, ko tu vārts. Jā, bet nē, nu nav tā, ka, protams, kad arī tur nu, lido lejā pa to kalnu, tu pēdējā brīdī mēģini savākties. Nu, tas nav, nu, tā nenotiek. Bet, protams, ka tas nogurums, nu, bieži vien tu viņu var tikai tādos braucienos, tikai dabūt, ka tev vajag ļoti ilgstoši, protams, nezinu, tu bremzēt, un nu, tad tu vienkārši saproti, ka nē, tev rokas netur vienkārši, nu tā paši. Wow. Tā kā, jā. Nu tad tas nākamais, ko es gribu, lai tu padomā, ir par skriešanu, jo cik es saprotu, arī skriešanā ir kaut kādas šīs te halucinācijas, kaut kas tam līdzīgs tev pašam, un varbūt tu var aprakstīt arī par kādu citu, jo patiešām tu man tā kā atvēri jaunu, rādās. Jaunas zināšanas vispār, jo līdz šim es tiešām zināju tikai par šīm te Diāna Najed, kas nopeldēja to attālumu, un toreiz man tie arī bija liela brīnuma, ka tā vispār var notikt, un tagad es to gribētu zināt arī par skrējieniem. No skrējieniem tur jau, tas, kas ir bijis, man liekas pilnīgi standartā, bet, es vien varbūt tas arī iespaidojas, un tā, ka vienas bērnībā dzīvoja, jo daudz pavadīja laika Alcē, un mēs braucām katru vasaru uz Tērvetu, un Tērvetē Andas Brigaderas viss tas
Cik tālu? Ā, tu domā, tā kā no skolas? No Auces, jā, no Auces mēs vecākiem parasti braucām uz tērvi, tad gājām staigāties un ļoti patika Anneli visu to mežu to. Un man ir ļoti bieži, nu, tajā to nāk halcināt, kas, ko es redzu Annelis to stāstu, tas Annelis tur kaut kur kāds rūķīts, lutaus kaut kur, un, protams, tagad tā sapruģina galvas, vai nē, tā ir klīns, nu, var būt līdzīgi, bet iespējams, ka ļoti, ļoti fār, nu, tā kā tālu no tā visa realitātes. Jā, bet tas ir, nu, tāds skriešanājums, bet skriešanājums, es saku, tad to ritēm bija tā, ka man bija ilgstoši viņa. Nu, pat tiešām tas, nu, jautājums, kādā tu apziņā biji, jo, ja tu brauc par tādu ārku jautājumus, vai tu jau esi jau tādā pilnīgā jau neko, vai kā, jo skrienot, man liekas, ir tā, ka tu, nu, ja tev uznāk miegs, nu, noteikti kaut tā noskrējienā, nu, kāpjot augšā baigi, nu, patiešām reti, ka tev, ja tu kaut ko dari tā fiziski, tu eji kaut kur skrien, nu, tad tev varbūt mazāk. Bet tas tās kalcinācijas skrienot, tas arī tāda, nu, ja ceļši tā, ko tu, ja tev jāstartē, piemēram, no rīta, un tu ieji naktī, un nākamā rītā vēl tā kā, nu, tu kaut ko dari, jā. Bez apstājas, jā. Bez apstājas, jā, un tad tev ir tas, nu, tāds nogurums tās. Un, protams, ka tur ir kā tas, ka tu neguli, nu, tur nav gulēšanas opcijas nekādas. Lai arī man ir bijis, ka es nolienu nos no tā, kas, nu, vienkārši pasnaudu. Es ar tā darītu. Un tad galvenais nenogulēt, nu, kaut kā tur, nu, kontrolēt. Nu, un ja tagad Toms un Francis pēc gadiem 14 vai 13. Uz priekšu. Dosies. Nē, kas, būs tie, kas būs tās lietas, ko tu viņiem liksi aiz aus? Ne tikai, ja viņi fiziski būs sagatavoti, nu, protams, ir nākamais kādam līdzi. Tu jau baigi negatavojies, cik mēs no jāņi dzirdējām. Nu, bet arī man nav tā, ka es skolas laikā, baigi, zini, es bumbiņu metu, nu, līdz stadionu tā kā galam, ja, bet pārējā nebija tā, ka es skrēju daudz, vai man baigi patika, un kad, nu, es tur kaut ko tā kā fiziski daudz darīju, bet nu, man liekas, ka, zin kā, es jau viņus atbalstīšu, kurā ko viņi darīs. Nu, viņiem patiks, jā, bet kas būs tās lietas, ko tu viņiem liksi, nezinu, ieteiks, ievērot vai kā? Zin kā, viņiem šobrīd arī ļoti dažreiz patīk, kad es viņiem pastāstu pasciņas vietā kaut kādu atgadījumu, kā mēs esam braukuši. Zin kā, viņiem patīk, viņi saka, pastāst, kā esam Mārtiņi braucāt tā laivu, un tad jūs to laivu nesāt augšā kalnā, nu, piemēram. Nu, jā, tagad tu mums arī lūdzu pastāsti. Tā kā, principā, sanāk, ka tu jau viņus gatavoji, ja? Caur tiem stāstiem, jā? Ja? Caur tiem stāstiem, un arī tas, ka, nu, man arī interesanti tas, ka viņi atnāk, vēlreiz atgriežos pie tā paša, kad, nu, izstāst man to, nu, to gadu, lai tas story, nu, tas, tā pasaciņa ļoti īsa ir, ja? Bet viņiem kaut kas patīk, kaut kas viņiem aizcierēs tajā visā, kad, nu, kad ir to laju vai to riteņu. Mēs ar riteņiem arī, mēs vakar gājām skriet, viņi brauc ar ritenes gāja skriet, un pat tums mēs to darījām, tā kā, nu. Cik ilgi viņi tev tā var braukt līdzi? Mēs ar bērnu daram tieši tā patās mazu, ka mēs skrietējam, un viņš brauc ar riteni līdzi, tikko kā varēja. Jā, nē, pusotru stundu tad mēs braucām, bet, nu, tā kā mēs dzīvojam Siguldā, tad mums ir, kā pirmais jau ir nobraukt, nu, protams, mēs braucām lejā, protams, ja nobrauc lejā uz Gaujas, tā kā pie tilta, un tu jātiek arī augšā kaut kur ir. Un tad, protams, viņiem piepalīdz, viņi minās, viņus piestam augšā, un tā kā mēs atiekam tā kā uz turtu viņiem. Pa to plaku noiet ļoti, ļoti ātri, bet tas tiek vēl līdz, tā kā. Bet man liekas, ka tas ir tīgi, šis, nu, nākam vasaras tur netikšu līdz ar viņiem. Nu, ja viņi mīsies, un es varēšu vienkārši tur elsot kaut jā, viņi būs tikpat nepacietīgi. Mūsu bērns, viņš piebremzē, un viņš ir tādu skatienu mūs apvelt, kamēr mēs pieskrienam. No, to. Tad jāskrien vienkārši par kaut kādām sarežģītām vietām, kur viņš vienkārši dabon. Nē, tad mēs to skatienu dabonam par to, ka ir tik sarežģīta vieta, kur ir jānokāpt no riteņa nost. Okay. Nē, viņiem patīk tas, kad iziet ārā kaut kur mežā un jā, lukturīšiem arī tā bija pirmā lieta, ko mēs nopirkām principā ar lukturīšu, ka viņiem katram savs lukturītis un tad viņi var iet un nu, tā kā skriet vai viņi dažreiz arī paši iziet ārā mājas pagalām arī tieši uzskriet. Nu, tur lietas līdzes var iziet ārā paskriet tagad lietu, protams. Bet tas laiks piedzīvojumos, tas ir laiks prom no ģimenes? Tev ir trīs diezgan mazi bērni. Kā jūs organizējat savu dzīvi, nu, lai tas nav, lai jums nebūtu jāšķirās dēļ taviem piedzīvojumiem? Tikā mums ir kalendārs, mēs tikai saliekam to kalendārā apmēram tā, lai viņi būtu kaut kādā balansā. Nu, protams, kad ir tie lielies, nu, kaut kādi skrējieni, ka mēs cenšamies visu ģimeni aizbraukt. Nu, ja tas ir finansiāli iespējams un ja tas ir arī sakarīgā, nu, laikā vai vietā, tad tas ir viens, otrs ir man ir savas fiziskās tā kā aktivitātes, nu, ko man sieva atbalsta, un viņi piemēram, spēlē tenisu, un viņi arī kaut kāda tā kā turnīta bieži vien tā, kad mēs nodīlojam, kad, nu, viens tagad brauks, piemēram, tur uzskriet kaut ko, okay, viņš nebūs to vīkainu mājās vai vienu dienu, piemēram, ja, un tad, nu,
Linda pašā laikā, kad viņai būs tenisa turnīrs, arī es vienkārši padzīvošu tiem bērniem. Tā kā, nu, mēs tā kā nu, spējam to sadalīt. Un, protams, nākamais tas, ka mums ir viena no omām arī, kas ir ļoti aktīva. Un viņa bieži... Jā, mēs dzirdējām, viņa tev mācīja karti. Jā, viņa mācīja mums karti, un viņa bieži vien, nu, gan rīz vai regulāri, jo piekdienās arī paņem tos visi trīs pie sevīm, tad viņa paliek panākt pie omas, un no rīta iet pārgājienos, un tad... Dažreiz, ja piemēram, tā kā šitie nedēļas nogalā bija ļoti augsti, viņi bija aizgājuši pat tālu, un tad bija jābrauc viņas nocelt, no glābt, noscīt. Jā, bet nu, viņam parasti ir tā kā pieši pietiekam, un viņi var to izdarīt. Bet jā, protams, tā sabalansēšana, to, ka nu, tās atpūtas lietas iet kopā tādu sportu, nu, tas ir nu, dažreiz izaicinājums. Nu, nav tā, ka vienmēr tā liekas, nu, es aizbraukšu tur un vēl kaut kur. Tā kā. Bet mums nav tāda... Mums pārsvarā arī visi tie ģimenes kaut kāds atpūtas kopā, tad viņas izsaistītas ar kaut kādu nu, aktivitāti. Un, tur, un ja viņi, piemēram, tā dienas garumā, ja, piemēram, no rīta aizaities skriet vai, ja, piemēram, labākā variantā vakarā, piemēram, nu, uz nakts, tad, principā, es nākamās dienas vakarā esi jau atpakaļ. Protams, nākamais jautājums, kāds tu būs pēc tam nākamajā dienā, jo tu, zināk, būs stīvs un tev... Tur bērns skatīs riņķi un teiks, noķer man, tu baigi, nevar, jā, tu baigi skriet viņa līdzi. Tā kā, jā. Bet viņiem patīk arī, ja kādreiz viņi, piemēram, Siguldas maratonē, viņi atnāk, Kalnu maratonē, viņi atnāk, piemēram, uz kaut kādu starfinīšu pastīties, viņiem patīk tas, kā tu dar. Viņiem patīk, viņi arī zina daudz citus tos skrējējus, jau pazīst. Nu, viņi, principā, izauguši tajā vidē. Un tad viņi zina, ka tur var aplaudēt, un tur to var, un tad bieži viens tie starfinīšos ir končas, un viņi var kādu konču vēl dabūt, tā kā. Viņi arī savu to labumu, viņi tā visā saskata. Bet tas arī nav lēti. Visi šie te braucieni, dalības summas, kas tur vēl... Nu labi, tev nav vajadzīgs tur tāds ekipējums, kā, nu es nezinu, kam tur ir visiem slēpotājiem un tam līdzīgi, bet nu tomēr šis tas ir vajadzīgs. Nē, vislielākais, es domāju, ka tas ir tīri tāda dalības maksa, tas ir. Vislielākā summa, jā. Nu tas ir, ja tu brauc kaut kur, nu zinu, atpūsies, cits brauc arī, nezinu, tur uz Itāliju vai kur nedēļu, piemēram. Nu tas pats ir, kad, nu manā gadījumā, man neko citu nevajag. Nu tu kedis var paņemt līdzi, principā, tu visu vai tu nevajag nekādu papildus. Tu tikai tik daudz, cik ir, nu kaut kāda izdāma, kas saistīta ar, ja tev vajag, nezinu, kaut kādu ekipējumu, tur pēkšņi atjaunot, nu tas ir, vai otrs variants, ja tev ir, nu, protams, dalības maksa kā tāda. Bet dalības maksa mēs sanot sapratuši, ka šos riteņi ir daudzi pasākumi, kas ir pat lētāki nekā Latvijā. Tiešām? Jā, nu vai tā Lietuvā arī, Lietuvā viens vēlo arī, tur, nezinu, tur bija kaut 160 eiro dalības maksa, jā, un mēs tad to braucām pagājuši, ne vai šogad to vai ne, tā tur bija mums 50 eiro. Mm-hmm. Nu, kas liekā, dažām liekas, oh, nē, tur noteikti viņš maksās, nezinu, tur daudz simtus, lai tu varētu startēt. Bet bieži vien tu var atrast, un šobrīd ir tā informācija tik daudz ir, un tās tā organizē arī visu kaut ko jautājums, vienkārši, nu, cik tu pats esi žīgls, un cik tu ātri kaut ko var atrast, tādās pašas biļetes arī tu dažreiz var, nu, patiešām, nu, nu, labu lētu. Jā, Rīga vispār tādā ziņā, kā lēto avio kompāniju, tāds centrāls diezgan punkts ir, man liekas, ļoti izdevīgā situācijā. Jā, un tad es domāju, un arī, ja tu, nu, ja tu nezini, tā ir Eiropas daļa, tad vienkārši skatīsim, mēs esam trīs tur startētāji, un mēs zinām vienkārši, tik izmaksākotēji mašīna atbraukt tur patpakaļ, nu, arī zini, ka tu vienu pazaudēsi to diemi, tad divi braucēti, vienkārši tās 20 stundas, un tas jau tur, nu, Itālijas ziemeļos, tā kā, nu. Mm-hmm. Vienkārši, nu, tā kā, to visu var izdarīt, protams, ka tas finansiāli, tu nevar bez naudas to darīt, tas arī ir fakts kā tāds, bet nav tā, ka tev tur vajag bagātību, lai to visu darīt. Jā. Kā tev ir pēc visiem šiem tādiem lielākiem sasniegumiem, izaicinājumiem, ko tu esi paveicis? Ir tev kaut kādas bedras? Mums bija saruna ar Sigitu Vāci par viņa spartatlonu, un tā viņa teica, tas, kam viņa nebija gatava par to, nu, baigais tāds kritums sajūtās ir. Nē, man pēc finna, šitais, nē, lielākais bija, nu, ko es nebija gatavs arī pēc tā paša PTLs finiša arī, jo tā, kad, nu, vienkārši tu esi tā, nu, viens atskatojies, nu, tā emocionāli izpumpējies, un tā, ka to sagaidu finišā, nu, ka patiešām tur, nu, nu, tur ir cilvēki tūkstoši, jā, un visi tev, protams, to, tā kā, wow, tur apmēram skrien, to var, tu skrien, zikā, un tu visu forši finišē, tā, ka tu finišē, tad tu vienkārši apsēdies pie tā galda, kaut ko, zinu, ka mēs mums ēdām kaut kāds cepums un dzērām kaut ko, es neatceros, ko mēs dzērām, mums tur bija atnākuši kaut latviešu, ko jautāja, un es arī pat nevarētu, mums, ne pat jautājumu atcerēties, ko viņi mums jautāja, ko mēs atbildējām, jā. Bet bija tā, ka es mums kaut stundu, divas stundas, pēc tam vienkārši sēdēju, nu, tu patās nebija noģērbies neko, vienkārši sēdēju uz tā paklāju nosīt, ka mēs domājam, tā kā tajā sporta zālē vienkārši nogulēt to nakti un,
Un tā nu, nebija tās priekš nu, izdomāts, ko darīs. Tu nebija gatavs tam pirmkārt. Jo. Jautājums ir, kā tu vari sagatavoties tam arī. Jo nebija tā, ka nu, tagad es nezinu, finišēšu, nu pat es iešu, skriešu dušā, tur viss kārtībā griezīšu tur cieleviņu, ēdīšu tur kefīru dzēšu. Tev bija līdz cieleviņu? Nu, nebija nekas no tā viss līdz. Bet, nu, vienkārši, nu, parasti ir, ja Latvijā ir cieleviņas. Cieleviņa. Bija kādreiz tāds laiks, kad ēdīt cieleviņu. Bet tas tukšums bija tajā, kad... Tev liekas, kaut kas liels ir noticis, un kāpēc tā visa? Varbūt, ja būs sekošana, būtu, nezinu, pēc nedēļas, kam tu saproti, ka jābūt ir gatavam, un tu nevari tad tā kā baigi žēloties, tad savādāk. Bet man bija vairāk tas, ka pēc tā finiša nezinu, kas būs. Nu, tā kā, man liekas, pārsteigums bija ļoti liels, kad nu, piemēram, mēs braucām mājās, ka mums, labi, mēs atbraucām uz mājām arī, tas bija arī, daudz teica, ka tas ir trāki, ir braukt nākamā dienā atpakaļ, ja mēs braucām pa ceļa mašīnu, divatā. Un, bet manuprāt, tas bija ļoti labi, jo mēs ļoti ātri, mēs tādu, vēl tā kā uz sedītās dienas viņa, tā kā malcām mājās. Tā kā vēl tas adrenalīns to vēl bija. Jā, un mēs atbraucām mājās, un pēc tam bija bedra. Tu atbrauc mājās, un saproti, es būtu braucis 2-3 dienas atpakaļ, mēs būtu braukuši, nezinu, tur, no tās Francijas malas, tur kāds 3 dienas mājās, no pauzēm. Un tad mēs atbraucām mājās, un tad bija tā, ka likās, ka tev... Gribās tur ēst un sākt to kāju, vienkārši tu kājas vispār varētu vienos apos varētu dabūt iekšā, jo vienkārši viņas tika, nezinu, kā var tā uzbriest kājas, mēs tādiem veciem cilvēkiem iztījāmies tā kā... Pietūkušas, nenormāli pietūkušas. À, abiem diviem, ne tikai tev? Nu, Jānim bija mazāk, bet man bija tā, ka es krokšos vienkārši benzīnā, kā es vienkārši sītu par stāvu krokus, lai es varētu dabūt viņu iekšā. Tajā, a, tā kā ar mašīnu vēl braucāt. Jā, vienkārši kājas laiku uz leitu, vienkārši spēju tos pedājus, nu vienkārši to vienkārši tur visi labāk neskaties. Tu pasties, liekas, ka nu tev... Raudāt gribas. Nu, raudāt var nerādīt kādam dakterim, vai kā viņš tev paņemt vienkārši uz... Uz kādām analīzēm prasīt tev visu kārtībā. Un tad, kad tu atbrauc mājās, cik tev tas laiks, lai atjēgtos, atkoptos, atgūtu kaut kādu plus-mīnus funkcionējošu cilvēku formu? Es mums pēc 4 nedēļām skrēju to Siguldas kalnu maratonu. Ko, protams, teica arī daudz, ka nevajag tur tā un kas, nu, bet man bija plāns tieši, nu, tīri izkustēties, jo, zin kā, tad tu vienkārši nosēdēt tur līdz, nu, līdz rudenim no sevis un neko nedarīt. Un, bet bija no sākuma, protams, tas, kad tev bija, kusēties tev gribējās pēc kādas nedēļas jau, nebija tā, ka tu gribētu tur baigi sēdēt, bet tas, ka tev vēl es nenormāli gribējās. Nu, varbūt no tā, ka es pat nezinu no kā, bet cik es biju runājis arī ar citiem, kas to bija skrējumi, teica, jā, ka tā ēšana ir tā, ka tev vienkārši liekas, ka tu varēsi tur, nezinu, pusdienas, un tu ēdi vēlreiz tās pusdienas, jau vienalga liekas, ka tu esi tā kā tukšā, un zinu, man tas Āndrs, viens draugs arī šeit, galas neskaties tur uz tiem svariem, nu vienkārši ēdi, ja tev prasa ēst, vienkārši ēdi, un visu, nu tā kā. Ja tas organizms vienkārši, viņš ir, nu, princās, tu esi viņu iztukšojis dažādos veidos, nu. Un to ēšana, jā, tā varbūt ir viena tā, kas tā apmierina to vispār. Jā. Bet tad arī tas svars nāk klāt virs tā, kas bija pirms sacensībām. Nu, tā man mierīgi tur. Nu, es nekāpstu no svariem, bet es tādu sajūtu ziņā. Nu, pēc tā kā bikses darba. Jā, vai es neizpējām jūtu to, kā skrienot, nu, cik man ir viegli pēc tur kalnā uzskriet, jā, un es jūtu, ka kaut kas nav, pasties, bācis tur, nu, cipars tur 80 pārliekas, ka nē, nu, tas kosmos. Mm-hmm. Tā kā jā, tas tāds. Tu mājās skrien arī ar suni? Jā. Tev ir suns gads. Skriešanas partneris? Suns man ir jā. Tur arī bija interesants tāds, pateicoties Jānim Zilveram nedaudz. No. Jo jā, mēs pagājušā gada arī gājām pārgainos, tur ir pēc šamaniem bērniem, un tad bija divas reizes mums skrēja pretī tāds sunītis. Tāds vienreiz kaut kāds, tāds balca melnu. Es pat nezinu, kas tas tāds ir. Jā, viņš nesa tāds, tie gudri. Jā, viņš nesa tādu nosiekulot kociņu, tur nomet Francinu tomu pie kājām, lai viņš mēt, protams, žeki paņēma iemet iekšā tajā kraujā tā kā to skumaku. Bet tas suns dabūja viņu tā kā ārā atpakaļ un visu. Tad mēs vēlreiz tādu pašu satikām un visu. Un tad, tikai mums sieva bija jau kaut kas pāris, pirms bērniem bija, nu, ka mēs gribētu suni kaut kādu kā, bet, nu, tas ir viss, gribētu, un tas arī beidzās tā. Un tad atbraucām uz Latviju, un kaut kad es pamanīju, ka Jānim Zilveram arī ir tas suns, un tas suns sauc. Bet viņam ir ar brūnu, vai ne? Jā, un tas ir border collies, es uzzināju, ka tas ir border collies. Kurš ir super aktīvs. Jā, kurš ir suns, jā, un tad mēs mācēja pašā septembrī ar aizgājumu uzskriet. Nu, tāpat es viņam prasīju, kā ir forši skriet ar īvi. Un tad, jā, mēs tur vienkārši arī par
Ne tā tur no alaštiem gravām, tur bišķi paskrējiem pa mēžu, un kā foršas un satur skrien tā, nu, tur nekur nepazūda, pat tās ir, protams, tas visi darbs, viņi, lai viņš nepazūst, jo ir to cilvēki, kas arī tur mežā nelēš to suņu, jau zin, ka viņš paņems tur, neņem uz ziemņiem, aizskries līdz galam, apmēram. Un jā, un tad izskrējām un viss. Un tad pagāja kaut kādas 2-3 nedēļas, saņēma WhatsAppā ziņu no Jāņa, tad bildīte tāds sunīti balts mēlns, negribi. Un akcijas apšā teiks, ja tu neņemsi, tad es ņemšu otru. Tā kā sev. Un tad es tā domāju, pā, nu, tā, nu, protams, ka es pārsūtīju sievai, nu, sieva, protams, atbildēja. Līna atbildēja uzreiz, kas tās pa muļķībām? Nu, kad tā kā mums ir trīs bērni. Jā, mums ir trīs bērni mājās, jā, un vēl suns, nu, un tad, protams, kad mūsu vēlme, tā kā mana vēlme, kad nu, tas suns varētu būt, nav tā, ka tur bērni tagad klauvē un saka, nu, suni. Nu, jā, un tad finālā mēs arvecām pastīties pie tādas Lindas. Dievs, tas ir tā kā parakstīt jau sev uz priekšu. Jā, un es pat nezināju, protams, ka nu, tu zini, ka tu arvecās pastīties, jo mums bija, tā divnosīmīgās, kā izstāst tā māja, ka tas suns tur dzīvo un noskatās, vai tur ir spalvas vai nav. Zin, kā, tas mums tā kā likās, ka nu, baigi trak būs, ja būs tā spalvas pilna māja un tā, un otrkārt, kā tas viss atdzīvo kopā ar bērniem, jo mēs pie Līnas, kur bijām, viņiem bija 4 bērni, arī tādi, nu, skolas sākuma, skolas vecuma, un tu vienkārši, un mēs skatāmies, tas suņi tur vienkārši, nu, tā kā tādā freestyleņā, tur viss, un likās, vau, nu, kad tas viss tā kā ir izdarāms, un, protams, kad ne, un tu mēs bērniem brauc neteicām, un braucot no laukiem, vienkārši iebraucām pakaļtumus, jā, un tad vārdā zīle. Un vārdiņš jau bija, un tad, jā, mums ir, jo mums kaimiņos arī, principā, tā, ka mums ir, nu, vēl viena lieta, tāpēc, ka mums kaimiņos ir suņi, abos pusēs dzīvo suņi, un mums nāca uz mūsu pagalmu, nāca āpši rakt zālā, jārā, tad man likās, varbūt tas suns būs tas, kas tos āpši, tā kā bišķiņi tā kā atsitīs, jo Siguldas tajā daļā mums tur ļoti daudz āpši ir, tā kā, un jā, un tad tās, protams, kad mums tas suns parādījās ģimenē, tad man vecākais tās Toms, viņš prasīja, viņam ļoti gribējās kaķi, un viņš jautāja, nu tā, ka mums būs kaķis, tad mums tas suns būs jādod atpakaļ. Tā kā uz tādu change jātaist, tā kā, bet viņš jau projām grib arī ļoti kaķi, un kaķis mums nav, kaķis ir laukos un pie omas arī ir kaķi, tā kā. Jā, un tagad, jā, un tā zīle ir, es tā diezgan cītīgi arī mums kaimiņi, tā kā viņiem vairāk tur suņi, tad mums aizrādīja, ka es maz zīlē bija. Mēs viņu dabījām 2 mēnešu vecumā, viņiem bija kaut 4 mēneši, kad mēs vienkārši pirmo reizi gāju. Tā kā bišķiņi paskriet, un tad es domāju no kaimiņiem tādas kārtīgos mācības, no kāda vecuma suni var mēģināt kaut ko likt slodzē, un lai labāk to es nedaru, un tu, protams, visu respektē, jo man tas ir jaunums, tā kā es nelasīju tur grāmatas, kas jādara, un tā, un tā mēs, protams, ka sieva ļoti daudz, ja viņi strādā, jo mēs braucām arī uz suņu skolu kaut 2 mēnešus, lai kaut kādā rāmītī tur ielikt bišķiņi, un, bet kāņai palika malas gads, pat ne gads neko 10 mēnešu taņa aktīva nāk, katru reizi, principā, viņa jau jūties vēl kedis, jau viņa jau mēram skries, un taņa zina, ka viņai būs siksniņa un viss, un taņa mums pirmdienās skrien līdzi, un principā katru reizi. Bet viņai nepatīk viena lieta, mēs vasarā es dažreiz skrienu tāds atkārtojums ziediņkalnā, kas augšā lejā, un tad viņa man vasarā vienu dienu uztaisīja streiku, viņa vienkārši palika vidū un teica, apgulās visi, un viss, jā. Varam izbeigt šito augšā lejā, jo vienkārši cik es uzskriešu lejā, mums jāskatā kā augšā. Nu, tad, vai nu vienojamies, ka es pa vidu kaut kur palieku, vai tu vienkārši skraidi. Ko darīji? Jā, bet ko es darīju? Mm-hmm. Atgājumi māju. Atgājumi mājās, jā. Neizpildīju, ko vajadzētu darīt, vienkārši aizskrējām uz māju. Tā kā tas bija tāds interesants. Un tev ir tā siksniņa, kas ap viduklī, ja tev ir, kad tu skrien? Nē, viņi skrien brīvā, vispār brīvā. Uh-huh. Tā kā. Nu, man ir, mēs viņi esam kaut kā sākotnē arī pieredinājuši pie tā, ka viņi klausa. Nosiet, viņi es pārsteidz, ka viņi nekur tālu neskrien prom, jo man ir patīk viņai parādīt, ka tur ir stirnas, viņi pastāv stāv stirnām, nu, viņas iedzen mežā un atskrien atpakaļ uzreiz. Nav tā, ka viņi aizskrien kaut kur. Un, bet tā viņi skrien principā. Es viņu pavadu tikai vienīgi no pilsētas ārā. Bet kā no pilsētas ārām, piemēram, vakaros, tā kā nav cilvēku takās vai kā, tu vienkārši tu brīvi skraidi. Mm-hmm. Tā kā man ir interesē arī bieži vien, man gribās otru pulksēņu uzlikt virsā, patīties, cik viņi noskrien, jo dažreiz patiešām tā, ka viņi tā no vieniem kromiem ārā, otriem vieniem kromiem ārā, un tu skaties pretī skriemņai ir tāds dzeltenīgs acis, atspīd, un skaties, skrien dzeltenis acis, un vēl zaļas acis kaut kur. Tu sumē, ka viņi kādu dzeni jau pie tevīm klāt, tā kā. Skaidrs, tu arī esi tajos koptreniņos, kas jums ir Siguldā skrējējiem. Jā. Kas tie tādi jums tur ir?
Mums ir otro gadu jau ir, mums katru pirmdienu 7. vakarā pie Devona satiekamies, un tad mēs skrienam. Es arī varu atnākt, jā? Mierīgi. Jebkurā pirmdienā 7. vakarā, jā. Cik man jārēķinās, cik būs jāskrien? Jāskrien būs apmēram stundu un apmēram 10 km. Bet vismaz būs jānoskrien lejārē, jo mēs, zinu, kā Siguldā dzīvojot, mēs nu, nepieļaujam to, ka mēs nenoskrienam lejā. Nu, ja tu dzīvo. Ko nozīmē noskriet lejā? Pie galvas, tas nozīmē, ka būs jāskrien arī augšā. Jā, tieši to tas arī saprot. Ja tu esi lejā, tad augšā. Un mums kā reiz bija, vakar bija pirmdiena, jā, bija atbraukuši no Saldsgrīvas arī, kas Saldsgrīva arī taisa kopreniņas, tā kā mums bija tāda maz starpnovadu, kad, bet, reiz mēnesī mums ir apmēram parādās kāds jauns skrējējs, jo dažreiz tie, kas tādi jaunie, viņi ir bijis tā, ka viņš atnāk uz vienu un saprot, ka nē, kad es labāk turpināšu, nezinu, tur pa ielu skriet un neskriešu iekšā, nezinu, tur mežā vai tumsā. Bet mēs skrienām visu, nu, neatkarīgi no laikapstākļiem, principā, neesam pārcēluši mums nevienu. Cik jums sanāk augstuma metri pa tādu pirmdienas vakar treniņu? Standartā mums kaut 200 ir, un ir bijis arī vairāk. Mums ir dažreiz zibās kaut ko, zin kā, mēs saskatāmies un skrienam šodien kaut ko savādāk. Vai arī mums parasti WhatsApp grupiņa, kur mēs vienkārši pirmdienas rītā ieliekam to, kas būs. Un arī, ja kāds grib ļoti uzprasās kaut ko jaunu ir atradis, vai nu, mēs, piemēram, bija lielā vēta, tad mēs uzreiz skrējām skatīties, kā mūsu Baltijas lielākā ieglēja notiekās. Nu, lai mēs būtu pirmie, kas zinātu, ja kaut kas nav kārtībā viņai. Cik jūs daudz esat tādu skrējai pirmdienas vakaros? Mums bija tā, ka mums palika gads, bija statistika uzteicīt mums, ka bija lielākā grupa, bija kaut ap 20 bija bijuši, un mazākais bija mums, ka divatā vai trietā. Bet vienmēr ir skriets, nav tā, ka atnāk trietā, pastāst, oi, nē, nu, Ies vienojamies mājā. Un ejam mājās, jā, tā kā. Un arī tā ir ļoti, ļoti laba tāda saņemšanās tiem, kuriem varot grūti iziet ārā paskriet vispār, nu, tad viņi zina, ka tā pirmdiena iegājusies, un tad, nu, aiziešu paskriet, jo es zinu, cik tas ir grūti, jo visgrūtākais skriešanā tieši ir tas brīdis līdz tam saģērties un iziet, pēc tam jau to liekas, kā es ātrāk to, nu, tā kā, nē. Neiedomājos. Bet man ir bijis tā, ka vienreiz vai divreiz, kad es saģērbies uz mājās, iešu skriet un noģērbjos un neaizēju. Tā kā tas ir tāds arī tāds savu veidu tur. Nomarinē, beigās noģērbies un viss tā diena turpinās. Jā, man ir bijis, ka es no rīta apģērbjos ar domu, es tagad nevaru iet skriet, bet lai es parūpētos, ka es tiešām aiziešu, nu man ir jāuzvelk tās drēbes, okay. Bet ir bijis, ka es atjādzos vakarā bāc un es saprotu, es vairs nevaru aiziet skriet. Nu vienkārši tas nebūs labi, ja es tagad tieši skriet un tad ir ļoti liels dusmas uz sevi, ka ir jāvelk tās drēbes nost un nevar skriet tālāk. Nē, man ir bijis, kad arī tas bija viens tāds, tā bija Covid laiks, tad arī tur. Smals februārs. Nu, tu visi, protams, ziemas laiks arī, ka tu biji apsolījies, ka katru dienu ies skriet. Bet, nu, tur ies katru dienu skriet vien konkrētu lietas darīt. Un tad, protams, nu, kā tev nāk tur 10 vakarā, nu, ne, vēlāk. Nāk 11 vakarā, saprot, ka nu, reāli stundi tikai palikusi, bet, nu, lai ieskatītos tajā dienā, tev jāstartē vismaz tajā dienā. Un tam nebijis tā, ka tu, nezinu, bez 2 minūtēm 12 vienkārši izaiz skriet, vienkārši, lai tu vienkārši ieskatītos tev tā diena. Tā kā. Es atceros pareizi, tu arī esi izmēģinājis leduskāpšanu. Es esmu, bet es esmu bijis mās Kristapa Liepiņā vienā kalna grupā, kur mēs bijām šamnikāpām. Un tad bija, es neteikšu, kurš gads bija, bet pie Raimonda Dombrovska pašos pirmsākumos mēs lējām tādu ledus sienu noscīt. Viņa tādu baigi tādu uzprīt. Zin, ka no sākuma bija tā, ka mēs aplējām, bija tādas saliktas sienu gubas. Lielās. Tās mēs aplējām ar ledu, protams, to visu dīķiņam izsūknējām ārā, un, bet nu viss bija ļoti forši, ka tur, bet nebija neviens padomājis, kas būtu pavasarī, jo pavasarī viss tā kusa ļoti lēnām, protams, apkārt zālīti jau zaļa, viss kusa lēnām, un tās siena gubas vienkārši pamatīgi sāk smirdēt. Nu, vienkārši, jā, viņš kā sapūst, tur tāds siens, un tas bija slikti. Tad mēs nākamā dienā, nākamā gadā sapratām, ka blakus viņam bija tāds liels vītols, tad mēs to vīto mēģinājām tā kā noliet. Tu mēs ar tur kaut vai nenolūz zars vai kas, bet sapratām, ka tas arī nav faini. Un tad pēc tam tajā gadā, jo mums pasākums pār 3 gadus mēs tā kā tur lejām, braucām kāpt. Un doma bija, lai varētu ar ledus kāpšanu. Lai varētu, jā, ledus kāpšanu vienkārši būtu kāds ledus staps, daudz mums nu, tā kā, nu, tāds, kas ir taisīts, lai nav tā, ka viņš nodrūk pirmajā cirtienā. Un tad bija tā, ka viņam ieurba divus telefonu stabus iekšā. Tajā, nu, pie tā dīķa netālu, tā kā blaks. Un tad, protams, mums bija jālai tas ledus, un kad mēs viņu, nu, tā kā liesim, tā kā, nu, protams, tā kā mīnus ir. Bet jau līdz tam tiem mīnusiem baigi daudz ko neesi arī sagatavojis. Un tas, ka mēs braucām lietu, pie reizes arī tur vienkārši skrūvējām tos sadas režus klāt, lai būtu tam ledam, kur turēties.
Nu, tur bija vesela, tur, nu, tur pat tās blakus arī dzīvojām, tur un pie Raimonda, un tad mēs laikus pārbaudījām gāzi, lai kaut kas nav aizsals, jo kā kaut kas aizsals, tā principā viss ir vējā. Un tur līdām augšā. Aizsals tieši, lai varētu liet ūdeni, jā? Jā, mm-hmm. Tas trūbis, vienkārši tas bija, nu, dārzi vienkārši šļauciņi, nu, galā vienkārši kaut kas uzlikts, vienkārši, lai viņš tikās, nu, špricēja. Špricē, jā. Jā, špricēja mm-hmm. pa visurien, un tad viņš sāca. Bet tu uzaugi diezgan iespēdīgi tie visi. Yeah. Tas jā, tur bija tāds gāds. Un tad, zini, ka tur tika krāsām iepūst tie maršruti, pa kuriem jāiet. Un tad bija galvenā, bija tāds ceļojušais kauss tajā laikā. Bet mums man divus gadus mums viss notika. Un tas ceļojušais kauss bija tas vecais Krievu laika nosīt tāds sūknis. Viņš sudraba krāsā ir. Mēs viņu nopirkām tajā pašā Vecvibalgas veikalā, un mēs viņu nopūtām tikai zelta krāsā. Un tas bija tāda tā balva. Nu, tas ir kā atbalsts, mums atbalsts, bet tas ir no kā tas viss nāca. Nu, jā, to sūku mums vajag, lai varētu uzdabūt to visu. Un tagad vairs nav tāda mīnus, lai tā uzbūvētu. Ja vairs nav kāpēji, visiem bērni ir un nevar vairs kāpēt. Visiem bērni ir. Nu, es tikai Kārlis kaut ko Jūrmalā bija taisījis tagad kaut kāds pāris gadus atpakaļ. Bet malas tāda ledes kāpšana, tīri. Es pat nezinu, ka Sigulda arī bija kaķiškā, un arī viņi bija izdomājuši, ka viņi bija tāds celtnieks talieši, tāds uztaisījuši tādu visu uzpriekšu. Bet, protams, ka tā masa ir viņi, nu, ja mēs izsūknējam dīķi, principā tās, nezinu, kāds 20-30 tonnas, kas tur vienkārši ir aplipināts, nu, tur vienkārši viņiem tas salūza, nu, tā viss tā. Salūza, jā? Nu, jā, un tur vienkārši viņš sagāzās, tā kā, jo tur, nu, kaut kādu taisīt kaut pārkaru vai kaut kādu baigo stāvu, nu, tu vienkārši var tādu piramīdu taisīt, lai viņš, nu, tas balsts nebūtu pamatīgs. Mm. Bet latviešiem ir kaut kāds tāds piedzīvojumu gēns iekšā, man liekas, jo mums tā zeme ir tāda, nu, diezgan plakana. Nav kalnu, nav klinšu, nav arī īpaši tādu ļoti strauju upju, kur būtu liela izvēle. Nē, mums ir meža. Jā. Mums ir meža un purvi. Tas ir arī, es domāju. Ne, protams, bieži liekas, ka nu, tu varētu kaut kā, nu, tu nevajag gluži tur kaut kādu, nezinu, tur Alpu masīvu vai Dolomītas, tev pietiek, nezinu, kaut kādu vienu tātru, tādu mazu pundrītu, vienkārši ulīt kaut kādā vidzemes. Ne, bet, okay, kaut kādā zemgals tādā līdzinumā izcelt un viss. Tas būtu tāds pietiekami daudz, bet mums pašiem ir skaists vietas. Tā kā. Nē, par to, ka skaists, par to nav runas. Vienkārši domāju, nu, dēļ piedzīvojumiem, ka prasa, nu, ka ir jābūt ļoti izdomu bagātiem, lai sev sagādātu vēl jaunas piedzīvojumu iespējas tādā vidē. Nē, tam es piekrītu. Tā ir vienkārši kā pa kokiem. Mēģinu uzkāpt kādā kokā. Vai. Nē, tāpēc tās arī nu, visādas bija, tagad jau pārstāt daudz tās, vecās Krievu laiku armijas bāzes arī jau viņas ir aizslēgtas, vai viņas ir nu, tā kā vispār nolīdzināts līdz ar zemi, bet bija mēs vēl izbaudījām malas piedzīvējumu sadzīvību pašā sākumā, kad notika tur vaiņodē, mēs esam līduši iekšādies pazemes bunkros, kur man liekas, nu nezinu, malas tagad diez vai kās tur parakstītos līdz, ka tur ir, nezinu, divi stāvi noplūduši un te kaut kur nu, jālien pa kaut kurien ir. Tā kā un tad ir viskādi torņi bijuši arī, kuri kāpts augšā, un, bet, protams, viņas paliek arvien mazāk arī tādas, nu, kas pieejamas. Un arī cilvēki ir, es domāju, ar tie paši organizatori arī arvien, nu, tādi, nu, tajā laikā. Apdomīgā. Jā, tajā laikā patiešām malas, ka, nu, tur vajag uzlikt to punktu, tad uzlika, nu. Tagad domāju, nē, nu, tur noteikti, nu, divi noteikti, nu, tur nekāps, ja, noteikti trīs atsūtīs bildi, un aizsūtīs vēl tur pašvaldības policijai, vēl kādam kaut kam, vai tas ir vispār fāini. Tā kā, vai tur apdrošinātiem aizsūtīs, vai man šito apmaksās, vai neies tur uzlīdīšu, tā kā. Jānis man teica, ka tu esot kādā skrējienā saticis pasaulē, nezinu, labāko vai slavenāko taku skrējēju. Kiljāns. Nu, bet Kiljāns, viņš ir patiešām abrīnojams spāņu izcelsmes skrējējs. Šobrīd viņš precējies ar Emīliju, kas ir Zviedriet, bet es viņu satiku, bija kādreiz bija, tāpēc, ka šo šī gada vēl neorganizēju, viņiem bija Tromso kādreiz tāds skaireis, nu, kas man tā kā arī... Skaireis. Jā, stīsālis jau skaireis. Un kur tur bija pa debesīm jāskrien? Jā, nu, tas ir, principā, tas ir arī tāds savu veidu, tā kā taku skriešanas paveids, bet viņš vairāk sasacējās ar to, ka viņš ir pa ļoti stāvām klintiņām kaut kur uz augšu, kaut kur stāv uz leju. Kaut kas patiešām tāds, ka tu pieskrien, saproti, ka te jāskrien vai, nu, un tad jā, un viņš bija organizators kādreiz, nu, savā arī tur jaunībā, no cits, 16. gads, 17. Un tajā, un tad jā, tad mēs ir satikās, un jā, forši tāds cilvēks, nu, arī forši tas, ka viņi paši ir, zin kā, viņi labi skrējā ir, bet viņi arī organizē, un ka viņi organizē tādas lietas, kas ir,
Nu, pat tiešām viņš zina, ka viņš trenējās, ka viņam patīk. Nu, tā ir tāda forša vieta, kur ir limitāts dalībnieku skaits, mēram tā kā piemājas trase un kaut kas tāds, kas laikās, ka nu, tu vari izskriet arī te augšā lejā un tur, nezinu, tur 40 metrus tev jāpaslīd pa sniegu lejā, jo savādāk tu tikt tur nevari, jā, un tad pēc tam uz augšā, tu pats domās, kā tur tiks augšā, nu, tāds. Bet jā, tā bija baigi foršā vieta. Un tas skairējs, tas ir tāds, nu, tāds skairējs ir, man liekas, arī tāds forši. Labi, tā ir bīstam, tā ir nosīt bīstamāk nekā tāda takskriešanas variants, bet viņš ir bieži vien tāda ļoti skatāmās vietās. Man liekas, ka tur, kad tu skrien, liekas, ka pār to zavām pusēm, tur nav nekā, nu, tur tiešām tu lavierē. Tā kā pa kuri skrien? Pa kuri, jā. Un tur ir... Viņi bieži vien mainās arī tās vietas, kur noteikti, bet ir nu, tādas top vietas, kas ir, nezinu, tur kaut kur ir pie Liviņo, ir viena ar tādu grēdu, kas ir, zinu, ka es biju arī Skotijā, viena ir tāds Glencoe, kas ir arī pārstāt tur visi cilvēki iet sasaitē, bet mums vienkārši pa turienu lika, lai mēs skrienām, bet labā lieta, protams, tā bija, ka bija mīgla, un tas, principā, neredzēja ne pa labu, ne pa kreisi neko, un tad tās... Mazāk bail bija. Bet tur bija reāli, tur bija, tā bija vieta arī, ko man liekas joprojām, kad es gribētu aizbraukt pasīties, kā tur ir normāli izskatās, jo tur bija tā, ka tu skrēpi tādu, nu, arī nosīt korīt, un tad pieskrien pa tādu bluķa, un tāds bluķis un tāda taciņa, un tā taciņa beidzās. Un tur tad karājās tāda virve, un tas organizators saka, ka pieķeries tajā virvei un tā kā nu vienkārši atspiries un tās taciņas, un tad tu apies riņķī tai klintei, un tur būs tālāk turpinājums. Un es ņem tā skatos, es atceros, kā es viņu skatījos, es domāju, patiešām, un tad manī vien tāds onka pieskrēja, nu gados jau, un šo cimdiem tur, zin kā, un es, protams, aplikām rokām, ka priekš man to cimdus vajag, nu skrējienā, nu tur nav tur mīnus nekas, un tad viņš vienkārši tā pazūtējis manīm, un sapratu, ka nē, nu viņš tā kā nejoko. Nebija tur, nu kaut kāds bļāviens, vienkārši normāli turpināja, un tas arī tā kā pārlādās, un jā. Wow. Bet es iedomājos, ka nu, tā atbildība tiem organizatoriem, man, tu to neizdarīsi, tu visu tur aizies lejā kaut kur. Tas nav tā, ka tev, nu, tu neredzēji tā, ka... Tu ar drošināšanu, nē, tu neko neesi piekārts. Ar rokām, tikai ar rokām, jā, un pēc tam ir pat tur bija ļoti daudz, tā kā, VFR attās tie, nu, kāpslīši, mm-hmm. Kāpslīši tur pa labi, pa kreisi, un tu skaties tā, un tur arī tas maķējums bija tāds, ka klintīs, viņš nav tā kā, nu, ko tu apsies, vai kā, viņš ir ļoti smugs, ļoti smags drātiņas, un galā tāds vienkārši tāds mazs, nu, tā kā, pušķīts, jā, tāds, ka nevar būt viņš liels, viņš vējā var aizpūsties, nu, viņš ļoti smags, un tas smugi izstāsts, ka viņš tā iet kaut kur, un tas, ka es bāt pa turien, tā kā, tā būs augšā, tā kā, bet, nu, tas tā ir tavējais, neviens cits jau tur nav, tā kā. Jā, tas, bet viņi tur, tie organizatori zina, ka man arī man jautājumās, ka 2-3 reizes pārsūtīja patiešām, nu, jautājums, nu, vai tu esi, jā, vai tu esi tur skrējis, vai tu esi kaut kur kāps, tu esi kremlings, tu ir bijis vai nav, nu, tā kā, bet tas bija ļoti, nu, tāds, bet man gribās aizbraukt, jo, projāms, turiem patiesi, kā tur dabā izskatās. Nu, realitātē, tā, ka tu atnāc un tā, okei. Okay. Lai to kori sačamdīt. Jā, un patiešām kādu. Nu, jo bieži vien varbūt, zin, kā tās ir tās ilūzijas, varbūt tur nebija nekas tik traks. Varbūt tā pašā laikā, es zinu, ka citi tur ir braukuši un saka, nē, nu, kad, nu viņi tur neies. Nu. Tu jau izpļāpājies, ka tu pēc tā Momblāna PTL sacensībām jau esi iegūglējis vēl grūtākas. Nu, uz ko tu esi acu uzlicis tagad? Vienalga, cik tālā nākotnē, kas tev ir? Nē, zin kā, tas grūtākos, nezinu, varbūt šobrīd nē. Tā kā, nē, man gribas. Bet kaut kad? Kaut kad, jā. Un kas tas ir? Nē, ir tāds pacients, kas man liekas ļoti skaists, ir tā pašā pie Eigera. Eigeram ir tāds, viņš 250 km arī ir apkārt. Bet tur var gan viena, maz tur pat divi un viennieks. Nu, tā kā, var viens paciet, un arī divi tā var iet. Un tāds, bet viņš ir bišķi civilizētāks nekā tas PTLs, un nu tā kā man liekas, ka arī varētu tāds, jo tie ilgstošie, protams, kad ir, nu viņi ir savu to, ka tu esi, protams, nu savus tur 4 dienas to reiķinies, un nav variants, ka viņi uztaisīšu, ka tas viss 250 būs skrienams, tā kā, nu tas ir tāds, bet man gribas ir tāda, ir kaut kāda, ir vēl, zin kā, ir ļoti daudz skrējienu, kas noteikti visapkārt, kas varbūt nav tik populāri un kas ir skaistās vietās. Tā kā man liekas, ka man gribas kaut ko tādu skaistu vēlreiz pastīties. Varbūt arī, kur viņš siltāks ir, kur tu zini, ka nav tev tur, nezinu, uzreiz sniegs tev, uzreiz neie. Nu, tā kā no serijas neatslēdz tev no tā visa. Mm. Jo bieži vien tas ir grūtākais saprast, ka tu lejā esi tādos normālos laikapstākļos, tad tev uzdeni augšā un tur tu saproti, labi,
Ziema. Jā, šis ziema. Ir tas, kur tu tagad bišķi pabūsi. Ir kaut kas, ko es tev nepajautāju, bet ko tev būtu paticis pastāstīt vai pašam būtu interesanti, par ko runāt? Noteikti, kad par to, kad skrienam visi dabā. Tas ir tāds... Nu, tas ir tavs aicinājums jā, cilvēkiem. Jā, tas man ļoti liels ir tā kā aicinājums, jo bieži vien ir... Nu, mēs tagad arī skatījāmies konkrēti Mālpils pusē arī, kur varētu būt kāds taks, kur būtu kāds skrējis. Un, zin kā, tagad tās jaunās tehnoloģijas, ka to var redzēt, heatmaps, tas nozīmē, tās ir... Heatmap? Jā, tas ir tā kā kārtas, kur tu var redzēt, kur cilvēki visbiežāk ir skrējuši. Aha. Jā, ir. Un tad tu bieži... Kā, ar kādām tehnoloģijām viņi to dabū gatavu? Tāpēc kā tu reģistrē savus skrējienus. Vai kā? Jā, tu reģistrē savus skrējienus, kur tu skrieni, pēc tās bieži vien tādas takas, tu pat nezini, ka tur ir kaut kas. Aha. Nu, skrējas, oh, ļoti smuku un ļoti izteikti gar kādu upīti iet. Tas nozīmē, ka tur ir taka reāli. Noteikti, ka nevienā kārtē tu viņu neatradīs, tā nav orientēšanās kārta. Ja bieži vien ir ārzemēs, kas kur atbrauc, nezinu, komandai, vai kā tas arī pastos to heatmap, o, šeit ir kaut kam jābūt, ja, un tad izskrien, o, forši smuki, tā kā, nu, un tad vienkārši... Tu viņu skaties telefonā, tu viņu skaties pulkstenī, kur tu skaties? Nē, es viņu skatos parasti aplikācijā, nu, kas ir tajā datorā. Tajā heatmap, jā? Jā, datorā, mm-hmm. Datorā, nu, vai tev, principā telefonā tu viņu redzi uzreiz. Un, un es saku heat, bet tu teici heat, jā? Heatmaps, jā, mm-hmm. Jā, tāpat tas. Un, jā, un tad vienkārši redzi to vietu, un viņas ir visapkārt. Nu, tā kā mums vispār laikās Latvijā ir tā, ka tu nevar... Latvijā skriet ir kaifs. Jā, tā kā, un tāpēc ir bieži vien arī tie paši tie meža ceļi, meža stīgas. Protams, ka tagad ir, zin kā, visi uzmanās tur Vidzemes pusē no Lāčiem, tā kā, tas ir nākamā lieta. Jo, zin kā, būs ātrāks skrējies. Jā, būs ātrāks skrējies, bet, nu, tā kā, jā, sunīti paņem līdzi, zin kā, varbūt, nu, viņi tad neskries ir sotiem. Tie meža zvēri, tā kā. Bet, jā, iziet, paskriet, tas, man liekas, ir tik forši, un arī tas, ka tu pats sei skrietu bērniem, tu pieredzēm pie tā, ka, nu, jo viņi jau reāli tavs atspulks arī ir. Ja tu to darīsi, un tu saproti, ka viņiem patiks, tas nevis tev būs, nezinu, jāsāk kaut ko izmantot par to, ka, nu, tagad tev trīs reizes jāiet skriet, lai tu varētu vienu stundiņu kaut ko, nezinu, citu padarīt, nezinu, kaut ko, nezinu, tur multeni skrīties kaut tādu, nu, labāk, ka viņi to motivē un saka, ka, jā, ejam skriet, vai nezinu, tur, es braukšu ritēm, bet tu skriesi, vai. Cilvēki, kam būs tev jautājumi par taviem piedzīvojumiem vai jautājumi par ieteikumiem, tāpēc, ka viņi grasās uz saviem piedzīvojumiem, kur viņi var tev vislabāk atrast, lai pajautātu? Nu, man noteikti var Facebookā rakstīt. Facebookā... Nu, Juris Dzenis, jā. Juris Dzenis, jā, var meklēt, varš jautāt. Un, bet vai jūsu nav daudz juru dzeņu? Kā var atrast, nē, nu, kurš esi nē, tu? Nu, atradīs man. Tur bildīt, kur, ja bildīt, kur skrien, tad došu. Tad tas ir īstais jūs. Un vēl ir tāds arī takskrējais arī Facebookā, tā kā droši var jautāt. Un es domāju, ka... Un var nākt pirmdien paskriet, jā? Pirmdien var nākt skriet, katru pirmdien. Man nebūtu problēma uzskriet tajā augšā. Es vienkārši domāju, cik ātri tas ir jādara. Nē, mēs skrienam līdz ar lēnāko skrējēju. Ā, jā? Ā, nu jā. Redz, tad nevienam, kas skrien lēni, nav jābaidās, jā? Tempu noteiks lēnākais, jā? Tempu noteiks lēnākais, un mēs būsim, ja lēnākais gribēs skriet bišķi ātrāk, tad mēs aizskriesim tā kā lēnākais bišķi ātrāk, tā kā. Bet tu var bieži vien ļoti labi pārmaudīt, kad tu to lēnāko skrien, un tu viņam saki, nu kā jūs jūties, un ja viņš to sāk tur knāpi pateikt, ka nu, es cenšos turēt, saprot, ka tas tevis pātri, nu, ka tu var nomest nos. Man liekas, ka tas ritīgi forši arī jums aiziet skriet. Man pilnīgi ir žēl, ka pirmdien jau ir garām, ka vakar nākamdien. Bija. Es, ar, nu, es piekdienu lidoju projām, bet es noteikti atradīšu kādu reizi, kad es varu aizbraukt pie jums paskriet. Pilnīgi noteikti, es gribu izbaudīt to jūsu. Komunas sajūta, to, nu, to kopības sajūta ar foršiem cilvēkiem, ja man liekas, ka skrien parasti ritīgi forši cilvēki. Nu, tas ja, ir... ja var, pat ja viņi nav forši, tad, kad viņi skrien, viņi kļūst foršāki. Nu, viņi noteikti, ka skrienos vispār viņus foršāki, un cilvēki vēl pilsētā atskatās, kas tie, viņi, protams, domā, ka tie ir dīvaini, ja tur sliktā laikā skrien. Es neesmu redzējis, ka cilvēks tiešām tā domātu. Viņš apskatās un drīzāk domā, Jā, viens, viņi var paskriet, respekt. Ai, es nu, es neesmu redzējis, ka kāds skatītos uz skrējēju, ka tas ir nenormāls. Man, nu, labi, man ir bijis, kur es esmu Sambernāra pārējā augšā, un tiešām nu, mēs ļoti uzmanīgi ejam, un vienkārši mums aiznesās garām taku skrējēju ar baisu ātrumu, kur es tur domāju katru savu kājas soli, kur es likšu mierīgi ejot, un viņi paskrien. Un es tiešām arī tad bolos uz viņiem, bet nu, ar tādu arī visu cieņu jums es ar tā gribētu. Jā. Nē, bet nu, pirmdienās droši, tā kā, tas ir tas, ka mēs esam un būsim, un es domāju, ka tur
Var ņemt suņus līdzi arī. Ir cilvēkam nepatīk, ka suņi skriet, tad lai pasaka uzreiz. Nu, mēs varam savējos varbūt atstāt mājās, ja mēs skrējām uz suņu līdzi. Tā kā. Jā. Bet viņi skrien savā nodabā parasti. Nav tur tā, ka tad tur būs tāda viena suņošanās, jo es neesmu suņu cilvēks. Nu, nē, ne, man jau nekas pretī, ka viņi tur ir, bet nē, es domāju, nu viss, ka tur tagad suns gribēs apstāties pačurāt, viss tagad stāv un gaida, kamēr suns pačurās. Nē, suns, suns skrien savu skrējumu, tā kā mēs skrienam savu, suns vienkārši kaut ko pieskrien pie mums, kaut ko, tas, ko viņi mēdz atstīties, kur ir saimnieks, un tad mēs tā kā apstāties un uzreiz pagriezt galvu, un tad tu vari ieskriet viņā. Jā, bet, jā, suņi tās arī, jā. Jā, suņi tie, jā. Tie. Bet jums ir labi audzinātiem. Izcili. Izcili audzināt, labi aizbrauksim notestēt. Nu, forši tad pirmdienas vakaros Siguldā 7:00 pie Devona taku skrējiens, forša nodarbē, iegadījumā izskriesī, uzraksti, kā tev gājas. Es ļoti gaidu tās ziņas, gaidu selfijas, nezinu, gaidu ziņas no tevis, kur tev tur. Tu teiks, zinu, mēs vairs neesam 20, mēs tagad esam 35, 48 jau. Skrējām divās grupās, ir ātrie skrēju un ātrie. Jā. Sasplitojam. Varētu pat tā. Droši. Jūri, liels tev paldies par taviem stāstiem, un es ceru, ka mēs tiksimies atkal. Jā, paldies. Paldies tev. Atā.